tavā priekšā tiek novietotas 3 majonēzes. Tavs uzdevums ir atklāt, kur no tām ir Japāņi. Ok. Dievs, es neesmu ilgi ēdis viņu. Tev vari uzkost vai no ar gurķīt, vai no ar paipalu. Jā, ir gurķis vai ir paipalols, tā kā mēs šeit nepārēdīsimies. 1, majonēzīt numur 2. Otrā viena. Šitā nav Japāņi. Un 3. Zini, es tev pēc reiz varu pateikt, kur ir Japāņu majonēze. Tā, kas ir vistumšāk dzeltenā. Tas, kas ir šķidrāk, tā tās mājas taisītā, ne? Jā. Nav galīgi interesanti. Nevar atklāt. Vajadzēja blind testu, tu sāki taisīt, jā? Jā, man mēram bija aizsienātas, un tad, izmēģināt notiek, ka varētu. Bet izmēģināsim, kur te ir. Izmēģināsim, šitā ir mūsu Provences. Es teicu, ka mums pēc krāsas viņas vajag saskaņot. Nezini, vēl jau pie tam bija vēl tā problēma, tas, ka zaļā gaisma spīd, rozā gaisma spīd, jā. Bāc, un tā kā es te padomēju, nevar saprast, vai šis ir dzeltens, vai tas ir balts īsti, vai ne? Bet ne, tā ir Provences. Vajadzēja iekrāsot viņas visas un atšķēdīt ar ūdeni, lai viņi vienādu konsistenci. Okay, un kurš to mājās taisīja? Nu, Dimitrijs. Es. Man pat īsti šitā te, kā viņu etiķi nav. Var arī ar citrodu. Ļoti labi tāda majonēze saistība. Okay, mums tagad tāda nelielā degustācijas pauze. Daniels, man liekas, arī var no tā visu kaut... Es nezinu, manēji toči nav glutēns. Nē, viņā glutēna nevajadzētu būt. Bet viņā ir vienkārši labi tas, ka viņi ir tādā... Dažiem cilvēkiem ir patīk tāda maigāka. Tas ir pēc, lai nebūtu tāda tikai majonēzes gaiša, ka pilnībā visu pārstāj. Jā. Un, protams, beidzamā, to jau būs, te varēs saprast, tas ir tas kjupijs. Es nezinu, Daniel. Tas ir kjupijs. Tas ir kjupijs, ok. Jā. tas ir kjupijs. Šeit krās nodeva jau uzreiz. Pat blind test nevajadzētu. Viņš tās, jā, tas ir. Nē, nu, par tā, ka tev zini. Un Daniels nevar, jā? Tu nevari. Es varu. Es vienkārši saglabāju, lai mums būtu audio, kas skan, kāds, kas runā. Kāds, kas, jā. Šobrīd. Jā, kjupijs viņš atšķirās. Viņš ir tāds Viņš momentāli specifiski, viņam ir tāda, es neteiktu, kā specifiski slikti, vienkārši viņi atšķirās uzreiz no Provences kaut kādas mūsu. Man ir kontrola grupa ar Provences. Tas ir apmēram tā, ka Provences majonēze mūs var teikt atbalstīt. Jā, Provences lūdzu atbalstiet mūs. Mēs neiebildīsim. Bet zini, vispār, paveidiem. Viņi ir bišku tāda asāka, tas kjupijs, man liekas. Viņam bija kaut kāds etiķis, klāta tābola vai kaut kāds. Tas etiķis tā garša, ne garša asums, tas etiķa asums tāds izteiktāks, man liekas. Viņiem arī ir, tā ir tā majonēze, ko viņi liek virsū uz to visu, tā pankūkām un visiem tiem 8 gāju takojakī. Paštaisītās sanāk tāda ļoti maiga salīdzinoši. Jā. Tur olas, olīveļa. Ja tu būtu sablenderējis visas jākaņas izskatās šā, tad varbūt būtu bijis grūtāk. Bet, zini, īsumā pēdienu atceroties, es atceros, kas bija man pirmā maltīte, ko es ēdu, kas bija tur. Es tā kā, protams, jau skatoties savā pierakstiņā un tā, bet viena lietām, zini, tā kā jums jautājot, ar kādu precīzi varbūt sastāvdaļu, tieši sastāvdaļu, jums asociētos Japānas, tā kā, zini, tāda ēdienu kulinārija. Graudi. Neskaitot rīsu, ķipa. Jā, teiksim, šajā gadījumā, piemēram, sastāvdaļu. Sojas mērts ir izplatīts. Domāsim kaut kas no jūras, varbūt. Es teiktu kaut kāds... Upēm, pagad tev zivs. Nu labi, ok, tas ir varbūt ekstrīm, tas, kā viņi tas... Soņkājs. Nē, 8 Kalmārs. Nē, tas fugu, ķipa, tas man būtu tā indīgā. Zini, tā bija viena, ko es neiekļauju sarakstā. Bet ir viņiem fugu, ir gan tās, kuras tiek audzētas fermās, kuras nav indīgas, ķipa. Un viņiem es zinu, kad arī tur sabiedrībā, cik esmu kaut kā lasījis, skatījies, kad arī citi atbalsta, kad ir tās neindīgās, un zinu, ka tu vari pagājušot, un ir tie, kas tādi, tā kā, nē. Ķipa, pieturamies pie mūsu saknēm. Jā, es biju paprasījis tiem vietējiem, kur bija mēģinājuši to fugu zivju, jo es tiešām kaut kā negribēju riskēt, ja es sapratu, ķipa,
protams, viņi saka, ka iespējamība ir maza atstiept kātus, ja, Bet pastāv. iespējamība pastāv, ja, un es sapratu, es kaut kā negribētu atstiept kātus no zivs, ja, bet viens no tām zivīm, kas tā kā ir piemēram tie grilled eel, visi tie zuds grilētais. Zūtis, jā, unagi. Unagi tieši, vai ne? Jā, mums ir tas restorāns unagi inu. Jā, kur viņi visus šos tekāņus sauc, visās rīsbumbiņas ir pārdod. Bet tieši vienpriekš man bija, es iegāju un es ar mērķi tieši savu gribētu pamēģināt kaut kādu tieši zuti. Un es paņēmu to saucamo donburi. Donburi ir būtībā, kad tie ir rīsi apakšā un tas zutis grilētais, viņš uzliks tā pa virs. Un tad viņi pēkšņi man iedod lapiņu, un viņi pasaka, šo maltīti varēs 4 veidos. Stāv 4 veidos, ņifigā. Jo, zini, būtībā tas gals, kas man bija noklāts pilnībā ar mazām trauciņiem, kaut kādu krūzītēm, un tu atver vienu, tu atver otru, un tu saproti, ok, šeit ir kaut kādas tēja, kaut kāds buljons īpatnējs iekšā. Pirmais veids bija kā vienkārši ēd viņu. Tā kā viņi teica, ar koku karotīti sagriež 4 pusēs, ok, izņem ārā vienu, pieliec iekšā, apēd kā ir, bija ļoti garšīgi, arī bez nekādām mērcēm, un tu varēji pa sābī vēl pielikt, protams. Un tad otra opcija bija, kad tu pieliki klāt kaut kādus garšaugus, noteikti vairākus attiecīgi, un tad tā ēd otru, un samaisīja viņu, kā pļurziņu izveidoja, un ēd tā. Un trešā opcija bija, kad tu pielēji to zupiņu klāt, iekšā tur tam zivīm. Ceturta opcija bija free flow. Tur tu varēji kaut ko miksēt un mečot, un kā tu gribēji. Bet man likās tā jautri, un man tieši tajā momentā, kas īstenībā ēdas, tā padomāju, wow, ok, es tiešām esmu Japānā, un to savu sapni būdams tur, es biju piepildījis. Tā bija tā maltīte, kas būtībā lika manam sapnim realizēties, un es sapratu, ka savā ziņā pat arī tajā dienā, kad ēdu, es jau to savu sapni būtu Japānā piepildīju. Un tā bija pirmā maltīte. Tā bija pirmā maltīte. Lai tajā pirmā diena sapnis realizēt. Bet viņiem bija bieži tādi prikoli, ka viņi kaut ko tādu mēģināja, tur interaktīvi, tā kā tu kaut kādas vairākas opcijas, negaidīt pagriezieni. Jā, viņiem noteikti bija arī, kad tas pats Jakiņiku vieta, kur to varēja to gaļu grilēt, viņiem bija opcija atkal, kad, tu nesauc cilvēkus, viņiem, Latvijā noteikti arī kaut kur ir, bet viņiem bija tā, visos bieži restorānos viņiem bija planšeti, kur tu varēji izsaukt lietas, ko tu gribi. Un viņi atnes tev lieta tāda, tu atkal saprati, pie tevis nenāca cilvēks, pie tevis nāca robots ar paplātītēm, pie galda apstājās. Ir redzēts, jā, un pēc tam, kad, protams, robots iet prom, tad tu ar iedod tā nedaudz pliķi pa aizmuguru apmēram, jā. Paldies, ko izdarīt. Cyberpunk. Jā, bet tas bija viena no tādām citām lietām, kas viņiem bija tā citādāk. Īpaši vēl viņiem ir ļoti tipiski arī visi tie kolābi saucamie restorāniem, kur viņi sadarbojās ar noteikti pat anime. Man ir vienu momentu, kad es veicu to savu pārgājienu no Tokijas uz Osaku, es apstājos, gribēju suši ēst, un to, kas nāk pa to joslu vēl pie tam, jā, tie man ļoti patīk. Tas ir līdzīgi kā gači, tu nekad nezini, kurš suši nāks aiz stūri, jā, un tas bija, priekš man tas baigi patika. Un es sapratu beigās, kad viņi jau tur vienmēr audzina jaunās paudzes, un laigātāji to arī pats kļūsti tāds kā gambleris. Jo gačs, es atzīšos, es tur iekļūtu baigi azartā. Latvijā es nekad neiešu, bet Japānā man tur iekļuvu azartā. Un tas bija viena no tām lietām. Nevainīgi iekļūst kaut kādām mantiņām, tu jau tiem automātiem, ne? Jā, bet šeit atkal restorāni, kā viņi implementēja to ar tām mantiņām, bija, ja tu aizgāji uz sushi vietu, un tu nodēvi specifisku daudzumu ar šķīviem, ko tu izlietoji, tev bija iespēja iegriezt gačs aparātu, un tu varēji kaut ko vinēt, kas gačs aparāts, kas atradās virs tevis, kurš tu ēdi, un tu varēji dabūt kaut ko ķipa ekstrā, kaut kādu sakē, piemēram, krūzīt, jā, vai tu varēji dabūt kaut ko, kas viņiem, tajā ēdienkartes piedāvājumā, ka tas tā kā, ja tu iztērē gana daudz naudas uz sushi, tev ir tāds bonus. Jā. Tas ir veids, kā viņi centās tā kā panākt. Zin, ka šitie jau tādi mums ir. Mums vienīgais tas, kas mums parasti nav tāds randoms, ka ir randomizēti baigi. Mums ir tādas akcijas, ir parasti kaut kā konkrēta tāda dabū pa lielam. Jā, pasūt vienu un otru dabū pa nav brīvu. Tas, ka mums visi tādi... Jā, tas randoms. Mums tirgu ir tāda paredzamība vairāk.
mazliet. Varbūt, kaut kā varbūt tā likumdošana kaut ko nosaka arī. Vai ir pieņemts vienkārši tā, ne, kurš zina. Video spēlēs jau nav aizliegts pagaidām. Nē, jāsaka, piemēram tā, kad, zinu, jūs runājam par tām dīvainajām lietām, varbūt nedaudz, ko prasēja. Viņiem ir tāda interesanta lieta, tas, ka viņiem ir tās saucamās pačinko zāles. Pačinko zāles ir būtībā, kur tevi vienkārši... Tas ir tas jautājums no Liānas, ka tieši, ka top dīvainas lietas, kas tev šķiet Japānā. Teiksim tā var nebija tāda top dīvainā, bet tas bija tāds, ka tu saprati, ka Japānā īstenībā viņam arī aizliegts ir azartspēles. Bet tu saproti, ka viņiem ir tas, un te pačinko, viņi kaut kā laikam arī skaitās. Viņi ir tradicionāli. Es zinu, ka tur ir, tu spēlē, lai saņemtu balvas. Jā. Bet tu vari dabūt gan balvu, gan arī kaut kādu tā kā ne tā žetoniņu, ne kuru ir kaut kur citur, parasti ļoti netālu ir uzpirktuve, kas gatava uzpirkt par naudu. Vai tavs žetoniņus, tā kā kolekcionēšanas lietas, kaut ko tam līdzīgu. Man liekas, tas bija tas loopholes, kā idejas tu to naudu apmaini pret žetoniem, tajos pačinko met tos žetonus. Viņiem vēl tā opcija ir tas, kad tas reāli tā zāle, kur tu var apmainīt tos žetonus, viņi atrodas tieši aiz stūra. Un tur viņi ir būtībā, viņš kalpo dažreiz kā veikals, kā 7-Eleven, piemēram, kā kombinī, kur tie ir saviem žetoniem, un tur, piemēram, es nezinu, ir kaut kāds Gojo figūriņi, piemēram, tur pēkšņi čipšu paka, tu var iemainīt tās monētas. Tas pret balvām mainīt, tas jau tur uz vietas var, tas jau nav nelegāli. Nē, tieši būtībā, pret naudu, man liekas, nē? Nē, jo, kad visus žetons, ko tu iegūst, teiksim tā, tu vispirms, protams, meti īsto naudu visos tajos aparātos, un žetons, ko tu dabūni, tu viņus nevar apmainīt pret naudu atpakaļ. Vienīgais, ko tu var darīt, tu tos žetonus var iztērēt, cik viņi ir vērti. Pret citām lietām kaut kādām. Tu nevari... Mums kādreiz arī, man liekas, bija tādas tā spēļu zāles, kur tos biļetes, varēja dabūt, un tāpat tās biļetītes apmainīt pret kaut kādām tur balviņām visādām. Tas jau tā kā kaut kādā, es nezinu, karnevāls ir kā kaut kādas tās aktivitātes. Bet tur ir tas loopholes, ka tur var pret naudu, kas padara par to azartspēli. Jau kazino līmeņa, es maz vai... Tādēļ jau arī, teiksim, es pat pamanīju, es jau sapratu, ka bērni var tiek savā veidā, nedaudz ievilkti tā visā dēļ visiem tiem gačām. Es zinu, viņiem tie gaču automāti un visiem tie gaču veikali. Katrā pilsētā viņiem dažreiz pat ir ekskluzīvs gaču automāti. Un tu saproti, bāc, es gribētu aizceļot, un ko gribētu tikt, un es sapratu, tas tika līdz manīm, un reāli visā, jebkurā ciemā, kam es gāju cauri, es biju kartē salicis, kur ir gačs veikals. Jo es biju... Gačas strips. Bet reāli bija tā, ka es iegāju katrā veikalā, es zināju apmēram, ko es tā gribu, un es spēju pilnībā ar acīm jau izanalizēt, šis nav mans, vienkārši lēnām gāju, un es sapratu, es gribu to es negribu. Un tā arī attiecīgi aizgāja. Jāpajautā ļoti svarīgs jautājums, vai tu izmēģināji, es pieļauju daudz dzirdējuši, kafē, tā skaitā, bija leģendārie tie aparāti ar apakšbiksītēm. Tā man liekas, viņu atrast, vai kur viņš tur ir. Es atradu viņu. Tā atradu. Okay. Tas mājās personīgai kolekcijai pievienojās kaut kas. Vienkārši ierāmēts un pielikts pie sienas. Ne? Bet kā precīzi ir, tad vistas ir apmēram tieši vistas. Komats. Tas atrodas Akihabarā, nezinu, nūģis, rajonā, leģendārais, kur tu atradīs reāli visu, vai ne? Un viņiem ir tā, kad kaut kā es biju tieši ar tiem diviem vāciešiem, vienu norvēģi, mēs vienkārši staigājām pa to Akibaru, un mēs tā viena meitene vācu pateica, jau klau, bet šeit arī ir tas populārākais sex shops, Japānā, kurš ir 6 stāvu lielumā. Es to, gribat iet visi? Zinu, tā kā visi kopīgi būs tāds excursions normāls, jo ko ne? Tad mēs tā arī iegājām. Cik bieži tu redz tādus veikalus? Es jums tieši teicu, bet viena lieta, tik līdz tu iet iekšā, uzreiz pie kāpnēm viņiem bija tie automāti. Kur mystery box, win pair of panties, jā. Bet cik es tur atceros tā summa, ko tev vajadzēja maksāt, laikam uzrakstīt, bet tev bija 1000 jēnas.
Ja tu, piemēram, paņem to pašu gaču, kas ir kaut kāda maza rotaļlieta, tas varam maksāt sākot no 200, 300, 400, 500, bet nekad neaiziet varbūt pārlieku dārgi jau 1000. Tas 1000 bija tas saucamais premium jau kaut kāds, tas bija premium. 1000 ēns, tas eiro mums ir cik? Kaut kāds 7, kaut kas tam līdzīgs, jā. Un, jā, viņam tāds bija apakšbiegsīšs konteiners, bet viņiem turpat netālu atradās arī tie vending mašīni, kas sieviešu minēja tieši populāri ir. Tas tā viena no dīvainām lietām, ka tur viņiem ir tāds stūris, kur ir dīvainās vending mašīnas, kur īsti neviens nesaprot, kurš vispārībā viņas atjauno, kurš vispārībā saliek visu iekšā. Tā kā vecas un tādas jocīgas, jā. Jo tur varēja nopirkt kukaiņus. Čo? Bet, ķipa, plasmas kukaiņas kaut kāds, silikona kukaiņas. Es padomāju sākumu par kukaiņiem, zinu, tu, reāli ķipa, reāli, barošanai mājdzīvnieks, ka bet, tev ir ķipa, mājās, varbūt jau zini, jābaro. kā nedzīvi kaut kādu kukaiņu. Nē, tas bija vienkārši tā kā, es varbūt tas bija izbāzeņas, vansviņas, bet tur varēja dabūt arī kaut kādas skrūvju paciņas. Skrūvju paciņas. Tad tur bija tā, ka tur varēja dabūt baterijas kaut kādas, bet tas bija mystery baterijas, ka tu nezināji, kuras baterijas tu dabūsi, vai nu lielās, vai nu mazās. Interesanti. Varbūt noderēs saimniecība, varbūt nē, kuras ir. Bet viņam tik liela pārticība ar automātiem, ka tur jau citi sāk izpausties ar to, ko viņi liks iekšā. Tas tā izklausās. Tev jāpieskrūvē plauktiņš, nezinu, tur mājās, un tu tāds, kāds krūmu. Ko būs ar lielajā tādā ķipe? Aiziem uztaisam vai nu gaču, vai nu būs šodien, vai nu nebūs skrūvs. Bet, tieši šitādiem stūriem visiem, kas viņiem ir tas tā kā, tur arī parādās atkal tas azartspēļu, tāpēc, ka cilvēkiem patīk. Tu nekad nezinās, ko tu izvilks reāli. Un viņiem tā arī bieži ir, piemēram, visi šķievās, kas viņiem vēl dīvainās lietas ir, piemēram, tie paši kombīnī. 7-Eleven, Family Mart, viņiem, kas tur ir. Man liekas, viņiem 7-Eleven, ir vispopulārākais tāds. Jā, Family Mart otrais, un tad viņiem ir trešais Lawsons. Lawsons trešais populārs. Un vēl unikālākais ir tas, kad, ziniet, tu salīdzinies amerikāņu 7-Eleven ar Japāņu 7-Eleven, tu saproti to, kad viņi stipri atšķirās. Kā viņi atšķirās, jau šābos, ka mēs te varam tik viegli salīdzināt. Arī fakts, bet viņiem ir tā, ar ko viņi atšķirās, ir tas, ka viņi ir izstrādājuši tādu sistēmu, kad noteiktā laikā, dienas laikā, viņi ir izanalizējuši, kad vajag veikt jaunus produktu pievadumus, piemēram, maizītēm noteiktām, vai no ēdieniem, vai no noteiktām maizītēm, jo viņi kaut kādu 2 vai 5 gadus analizēja, kādus produktus cilvēki noteiktā laikā ņem, un kad viņam ir jāpiegādā šie noteiktie produkti. Un tiešām bija tā, kad tu atnāc noteiktā laikā, tu redzēji tos onigirijas bumbiņas tieši atkal papildināts, bija kādam patika visi ties dango bumbiņas, tās močī tipa, kādam patika, piemēram, zini, te 7-Elevenā tu vari izdarīt visu, tu varēji noņemt naudu, tā bija banka būtībā, tas bija pasts, un tas reiz pat kalpoja kā restorāns, jo tu gribēji augstu kvalitātes maltīti, tu pat varēji dabūt arī tādu. Pilnīgi bez nekādas problēmas. Tas ir dzirdēts, gana bieži, kas daudz atsaukušas, tīpaši, kas ārzemnieki, kas dzīvo Japānā, viņi saka, ka 7-Eleven ir tīpaši pirmajā laikā, kad tu esi tur tā kā dzīvojies, un tad tas ir tāds ultimatīvais risinājums, tev tur būs viss, ko gan arī vajag pa lielākoties. Varbūt atkarīgs no veikala kaut kāda, bet... bet ir Family Marts. Family Marts ir populārs ar vienu lietu. Ar kādu? Family Marts ir populārs ar savu Femi Chiki. Femi Chiki? Es tā jūtu, tā panēta vistiņa. Panēta vistiņa, bet vodreki ir iepakojums, tieši saglabā iepakojumu. Jā, varēsiet pataustīt. Un pauošģāt. vai pēc eļas, joprojām smaržo. Femi Chiki, attiecīgi, viņš tāda iepakojumā izskatās. Un ar ko viņa ir unikāla, ir, zini, tā kā, kad tu pieņemsi kaut kādā narvisinā, es domāju, ka es paņemu to hotdogu, es varu neuzcēju, ka man būs pat labākā 10 pasaulē, vai ne, no tā hotdoga. Bet, kad tu ēd, panē to vistiņu, kad tu ēd, bāc, tā padomāju, no kuras vispārībā, kādā veidā viņi dabūna, ka tā vistiņa ir tik sulīga. Viņi reāli katru vistiņu, ko ēd, man vajag pataustīt vistiņas iepakojumu. Jā.
Jūt, viņš tāds čokurains, gan jau no eļas. Bet viņš ir tīrs. Jā, Viss angliski rakstīts vispār. Tas, jā. Priekšā, aizmugurē gan ir ķipu. Tur parādīts, kā viņi tipu var sildīt, ja tāpēc es redzu, kad izmantot angļu vārdus, tas ir populāri, ka tas tā kā izskatās izciltīgāk par tādu priekšstatu. Viņiem ir, piemēram, vai nu kaut kāds restorānu produkti, vai nu kaut kādi, viņiem tie angļu vārdi parādās uz krekliem un tam līdzīgi. Un vēl piemēram lieta ir, kas būtu tāda top dīvaina lieta, kas būtu tāda forša lieta, ir, kad, ja tu kaut kur ceļo, vai gribi tādu budžeta variantu tipa, viņiem arī ir netkafejs, internet kafejnīcas saucamās, kur tu vari nobukot reāli uz kādām 24 stundām, un tu arī vari tur gulēt. Tu vari, dažreiz viņiem arī tur ir tipa maziņais 7-Eleven iekšā, tur paņem kaut kāds saldējums, kaut vai gribi, un var gulēt. Tā gulēšana nav tādā mazā kambarītī, tādā īsti, nav gulta tev nav. Uz grīdas gulēs. Nē, jā, bet arī garuma ziņā nav tā, ka tu embrionu pozā tur iekārtosies. Vai tu vari tā kā diagonāli. Jā, pietiek vietas diagonāli. Jā. Tas var atkarīgs no vietas. Viņam ir arī dušas ir vesels, tur mankolis, un tur drīz var dzīvot pa lielam plus. Jā. Kaut kādu laiciņu. Ir, bet tas, ko tu dabū, ka tev ir tāds, nezinu, kā tur pateikt, tādā koka saplāksnīšos sataisītas kabīnītes tāds, man liekas, viņam varbūt jumtu nav vai kaut kas tam līdzīgs. Viņas tādas maziņas, tev ir tas pufikiņš, uz kuras sēdēt, un tad kaut kāds kompītis. Jā. Un tev ir tā kā tiešām tā kā istaba, ka tu neesi obligāti kopā ar pārējiem, kad tu esi pats pa sevi. Tā, tur cilvēki paliek. Un arī naktis vienkārši guļ, kad izklāt, ka vajag vienkārši pagulēt, kad saproti, ka viesnīcas ir dārgākas. Plus, es arī esmu redzējis, ka tur bišķi kaut kāds limonāds, ar kaut kāds saldējums ir iekļauts cenā mazliet. Kaut kas mēs būtu viņiem tur arī. Kaut kas tāds mazliet. Un tas ir vēl piedāvām ņemot vērā, ka tas sanāk lētāk par viesnīcu varbūt, un tur vēl kaut ko šitādu dot. Tieši tā. Runājot, ieminējies par Akihabāru, jā. Vai tu tieši Refiku jautāji šo jautājumu, vai tev sanāca apmeklēt kādu reālo lokāciju, jā, no animes, kas ir, tās Ne, no Akihabara jau ir reāla lokācija. Vai citas kaut kādas varbūt tev sanāca? Anime, gan mēs neesam redzējuši to tur 7-stāvīgo pornšovu. Varbūt esam, tikai viņš... Varbūt okay, viņš ir, tikai viņš ir, zin kā, vienkārši kā ēka uzzīmēs, un mēs viņu neatpazīstam. Savā ziņā no ārpuses viņš nedrīkst attēlot, ka viņi ir tāda ēka. Viņi ir zaļa ar puķītēm ārpusē. Zaļa ar puķītēm. Iegaumējam zaļa ar puķītēm. Tur nevar būt vienkārši viens milzīgs pincīts. Pār visam. Bet, zinu, runājot par to, viņam pat festivāli veltīti locekļiem. Ir viņiem tas, bet tas viņiem arī tā kā tāda kā nosacītie ražas svētki vai kaut kas tāds bija. Fertility festivals kaut kāds līdzīgs. Viņiem ar bieži vien tempļos ir, tā kā statujas. Milzīgi locekļi, jā, kurš tu atkal var, tā kā būtībā kā mums, kad tu čāmdi kaut kādus dzejniekus, puķīšus, viņiem tur locekļu galvas tā aiztieksies tempļos. Bet ne visos tempļos Yokohamā ir 2, kur tu arī bija tieši, man tā šis festivāls tiek rīkots arī. Bet no anime lokācijām, ko es tā kā atceros, es tieši biju tā kā domājis, daudz jau tur ir tā, pat pa visu Japānu, pat pa sevi. Bet 2 vietas, ko es atceros, bija tā Odaiba, ko man tieši bija minējis, man tas šķiet arī, es neatceros, vai tas bija Asmens vai kas, bet bija minējis par to Digimon lokāciju. Kas tā ir pa lokācija tāda? Būtībā tādā sfēra, apaļa tipa bumbas ēka savu veidu. Jā. Tas viņu arhitektūras, tā kā viņiem bija tās modernisms vai kas, un tā kā bija... lielais Japānas bums ekonomiskais. Viņi sacēla visādas mājas viņi arī arhitektūru. Viņi tā kā vienkārši izskatās. Ne, viņi bija, man liekas, tā kā, tā nebija vispār lode vai daļēji lode. Tā bija visa lode. Lode, un tur vēl bija kaut kāds stābi apkārt. Viņi ķipa sataisīja māju, kas izskatās kā lode. Kaut kas vizuāli galvā ir, bet negribu samalotos, ka es baigi atceros to lietu. Tas bija no Digimoniem. Jā, un otrs, ko es atceros tiešām tā kā ķipa, vai kāds no jums redzējis tā kā to saucamo Bunny Girl Senpai, vai kā viņi sauc? Es vairs neatceros. Jā, tas bija viena no ar ķipa romantikas aspekta saistīts. Tā bija tā viena
kaut kāda aktrise, vai kas viņa tāda skaitījās, kurā it kā neeksistēja citu cilvēku prātos, bet bija viens puisis, kurš viņu varēja ieraudzīt. Viņas staigāja kaut kādos bunny girl tipa kostīmā. Bet lai no kā tā tieši pati seriāls, tā multinīta sērijas dažas notika Enošimā, vienā no salām, kur arī ļoti populārs tas mazais zaļais vilcieniņš. Un tas bija viena no tādām vietām, kur arī daudz arī fotografēja, jo tur tika uzņemta, bet tur tika atveidot tā Slam Dunk basketbola anime. Populārs tieši tas vieta, un pat Pludmalē viņiem arī bija epizodes, kur viņi tur staigāja. Gan es pēc tam apstājos tās epizodes, pat Pludmalē tajā anime epizodēs nebija skaista, jā, bet, kad tur es īsti saprotu, viņi ir skaistāk dzīvē. Bet uz pašas salas viņi bija izlikuši arī šablonus, kas arī noteica to, ka šie tēli šeit it kā ir bijuši, protams, ne dzīvē, bet tieši no pašām animācijām. Ko tev tur vislabāk patika darīt īstenībā, mēs tādu kopējās bildes? Primāri iztaigāt reāli visus krūmu kaktus, ko tu vien varēji Tokijā. Pirmo mēnesi pavadīju Tokijā, iztaigājot visus rajonus apkārt, ko tu varēji. Un skatoties arī, protams, second hand veikalu, hands down, jā. Ja jūs noteikti zināt. Tur jau tāds pavisam savādāks, tas second hands nekā pie mums. Tur ir, tiešām uzreiz cepurnos, tur ir viens tāds, pierakstiet droši, jūs varat Book Off saucās, jā, un jūs atrodat Book Off mega frančīzes, kas ir pa reizēm ārpus Tokijas, jā, tās ir vēl lielāka veikali. Un tur var atrast visu, tur reāli visu pat laivu atradīs, ja gribēs. Un tieši tur es pavadīju laiku, kad pirku suvenīrus, bet primāri skatījos visus tos Tokijas, kad centos pēc iespējas aiztaigāt tālāk kaut kur. Otrs mēnesis tika pavadīts, protams, mēnesis tika pavadīts daudz ēdot Japāna ēdienus, jo jūs sapratu, ka šeit jāizmēģina ir visu, ko vari. Un otrs mēnesis, protams, tika pavadīts jau, kad jau bija tas garais pastaiga no Tokijas līdz Osakai. Tāda vienkārši tāda svētdienas nedēļas nogales pastaiga. Pasaka, tā bija pastaiga, nes pasaka. Priekš man tā jau pasaka ir. Tev beigās tā staigāšana sanāca tāpat bija diezgan urbāna, vai arī tev tomēr sanāca tā kā bišku laukos iekāpt? Bija laukos. Reāli dažreiz tā, kad, protams, es vadījos pēc Google Maps, kas man tur bija, bet viņi dažreiz man aizveda pa tādiem ceļiem, kad es sāku skatīties bļāviens, bet tur tā cilvēki nevar iet, tur mašīna, tur reāli šitādi spraug no mašīnas un tā kā tie dzels sētas, es sapratu, ja ir pa turieni, man ar visu manu somiņu paņems līdzes, noraus kāds aizvizinās līdz nākamajai pilsētai. Būtībā, bet, tieši tas bija tās lauku pilsētās, kas bija interesanti apskatīt, jo tu redzēji, ko viņi audzēja tur. Viņi audzēja ļoti daudz kāpostus vispārībā. Kāpostus es biežāk redzēju, bet varbūt tas bija sezona. Tie Ķīnas tie kāpos, kas ir tie garaniskie vai kāpos kā kāpos? Kāpos kā kāpos, kāpos kāpos, jā. Ja zinu, tur parasti ir. Nē, zin kā pa kāpos arī tie Ķīnas, tie gari. Bet ne, viņi arī viņiem šitie Šizoka jau bija nedaudz pie aiz Fuji, kad aizgāja nedaudz. Tas, kad viņiem uzgāja augšā kalnos, tu redzēji jau apelsīnu kalnus, tu redzēji grapefruit kalnus, apelsīnu kalnus, tu redzēji grapefruit apelsīnu kokus, grapefruit kokus un kā vēl sauc vēl to lielo zeltaino augli. Pomelo kokus varēja redzēt. Daudz citrus. Jā. Runājot par Fuji, cik tuvu vai tālu tu viņam bija? Tā kā pēc tās bildes varēja redzēt, būtībā, jā. Es biju... Tas kādā skatu laukumiņā tur kas tu skatās. Bet... Es skatos, viņā pašā tur cilvēki kāp, tur ir kaut kāds haiks. Viņiem tieši tagad sezona atvērās, viņiem sezona ir no kaut kāda marta, aprīļa līdz septembra sākumam varbūt vēlāk, viss atkarībā no sniega, kāds ir augstums. Bet es būtībā esmu uzgājis šeit, bet es atrados šeit, aiz tā kalniņa, kas bija šeit, es atrados šeit. Tā kā es visu dienu pavadīju, staigāju. Starp tevi un Fuji ir vēl viens maziņš kalniņš. Savu aiz, jā. Bet tur bija forši, tur bija viena no beidzamajām tādām vietām, kuras ar pavadīju laiku. Tas ir pilsēta, kas saucās Fuji Kawaguchiko.
top best places to visit arī Lijāna laikam bija prasījusi tieši, jā. Un tā ir noteikti viena no pilsētiņām, ko es iesaku. Fuji Kawaguchiko saucās. Jā. Es domāju, tuvumā pie Fuji kalna kaut kur var atrast, bet neatceries nosaukumu. Bet tur ir dažreiz grūtāk tikt ar vilcienu, jo vilcienas noteiktā daļā ir, viņam uzreiz cits grafiks ir. Un nekā tiem parastajiem, protams, bandzāja priekš Google Maps visam, ko viņš izdara, viņš pastāsta visu, bet atkal tur bija uztaisīts tiem vilcieniem kolaps ar Naruto. Un visi vilcieni sāni bija, un pat arī posterējumi vilcienā iekšā bija ar Naruto ņinas tematiku. Tas ir bieži var redzēt viņiem tos. Jo viņiem bija arī Naruto parks kaut kur tūmā. Bet tieši Naruto, nevis Boruto. Nē, Naruto. Naruto jau īstenībā ir sen kā beidzies, bet tā ir klasika tāda, man liekas, arī viņiem tāda mūžīgā. Boruto. Bet viņiem visdrīzāk arī kaut kas būs, kas paigā klasika, pa ko mēs esam tā miglaināk dzirdējuši. Gan jau, kaut kas super lokāls. Tie paši visi Gundam. Ok, Gundam, tur visdrīzāk stipri. Pie mums jau Gundam vispār maz pārstāvēt. Šauri klubiņi varbūt. Tā niša tāda. Bet, ja tu iet tajā Book Off, tajā second-hand veiklā, viņiem reāli veseli 2 ailes atvēlēts Gundam kastēm. Vai ir tev kaut kāda, ir mums tā pilsētiņa pie Fuji, vai ir kāda vēl cita lokācija, kas tev tāda, iecertusies galvā, nezinu, tur varbūt dēļ cilvēkiem, nezinu, kaut kādas... cilvēkiem. Mežoņi pilnīgi. Kaut kāda specifika sava, kas, varbūt citu vietu Japānā tu nebija sastapis. Tas noteikti bija jebkurā tādā vietā, kur tā aizgāja, bet noteikti no tām vietām, ko es varu gribētu pieminēt, ir tāpat Enoshima. Arī, ko saka, minēja, saliņa, tā pludmala. Kas tur bija, jo viņiem bija foršs templis, ko te saliņā varēja uziet līdz paši augšai, pēc tam iet lejā, un atkal, kad te pa tiem tempļiem maziem lejā, pa tiem maziem puzuriem, viņiem ir mazi restorāni ārpusē. Un, protams, atkal cilvēki iet iekšā, un ēd, un katrs reģions ir pazīstams ar saviem tipu ēdieniem. Un tā Enoshima bija pazīstama ar mazām baltām zivtiņām. Kaut kādu savu veidu. Ļoti maziņām balti. Viņi saucās whitebait, kaut kas tam līdzīgs. Bet man primāri es ļoti atceros to vietu dēļ tā, kad es biju tieši nogājis tos savus 25-27 km tajā dienā, kad es pludmalē aizbiju tieši tad, kad saule rietēja. Un tas bija sarkana. Visi zina, tas tiešām romantika. Tiešām nezinu tā Japāna, ko asociēs Japāna ar raustošo sauli, rietošo sauli, varbūt, laikam raustošo. Bet tas, kad tu ieraudzīji to pludmali reizi citādāk. Protams, diemžēl viss pēc tam nedaudz aizēnoja moments, kad es saslimu un sāku jūt, ka man nakti gaitā sāk būt temperatūra un kakls sāpēt. Un tad es sapratu, ka nav labi, bet neko darīt, vai ne? Tad es dzēru savus tēņus, visādas ūdeņus tur lietoju, no rīta bija labi, atkal 25 km, nonāca beigās, atkal temperatūra pēkšņi sajūtas. Bet tu tagad steidzies, ka vajag iet uz priekšu, vai arī tev bija kaut kāds palikšana tur problēmas? Nē, man vienkārši es biju tā, ka katru dienu tā kā vienkārši iet tos distances noteiktās. Man bija noteikts vietas, kur es gribēju palikt 2 dienas, saistībā ar to, ka viņas bija pat lielākas, tās pilsētas, jā. Un pēc tam man to vajadzēja darīt saistībā daļ tā, kas bija saslims. Man vienkārši vajadzēja laiku un atpūtu, lai reāli tā kā to ķermeni atkal reģenerētu. Un tad es tā vienkārši arī staigāju, un tad sapratu to, ka man pietrūkst no latviešu virtuves pietrūkst latviešu medikamenti. Jā, bet tāpat jau pēc idejas, ja pirmajā brīdī, kad tev kaut kas sliktāk palika, tu varēji apmesties tur vai ne, vai tā tomēr bija tāda, nezinu, steiga vai kas tur. Savu veidu varbūt, bet arī tas, kad viņiem bija solīts, kad būs viens tāds moments, kad uznāks kaut kāda tipa tā vētra. Un es gribēju tik no vienas zonas ātrāk. Viņiem tā, man liekas, ir klasika. Visur jau vētras vai kas. Viņiem ir izteiktāk. Ja tu pat šeit iesa kājām kaut kādu baigo haiku, un tu zini, ka tuvojas vētra, un tu zini, ka tu vēl varētu paspēt pa labu laiku, bet vajag kustēties. Tas ir bet viņiem, man liekas, tas ir krietni izteiktāks, tīpaši piekrastēs. Kaut tādā svešākā zemē, tu jau nezini, ko tev tur sagaidīt. Man šķiet, taifūns atnāks nejāš. Ar citiņā peldēties. Šis man bija tieši vien momentā, kad es gāju to daļu pie, saucās viņi
šis nav Fuji Kawaguchiko pilsēta, bet ir viena tāda kas saucās Fuji City. Fuji City, ok. Jā, un tā Fuji City, es teikšu, man īstenībā viņa nepatika, tāpēc, ka viņa bija ļoti industriāla pilsēta, viņa primāri ostas pilsēta bija. Tur reāli, nekā, tur tāda nebija, tur izskatījās, kad tur īsti nekā nebija, tā, godīgi sakot. Ja tev nav mašīnas, ar ko braukt, un tā ir viena no dīvainākajām lietām, ka mūsu latviešu tiesības īsti tur nav akceptētas, un tad mēs nevaram tur arī tā īsti braukt. Mēs nevaram. Interesanti. Bet, kad zini, kad es tā kā gāju, ka to pašu krastu, Fuji City, tā bija viena no tām piekrastēm, kur es tā kā tiešām veltīju savu laiku, lai apstātos un arī paskatītos kaut ko apkārt. Un es atapos, kad es viesnīcā jau ierados, ka jau bija nakts, kad es neko neredzēju, un es ostā pazudu tajā dienā, jā. Un reāli es nevarēju saprast, man tā karte saka, lai es eju pa turienu, un es nevaru saprast, bet te nav ceļš, kur iet vispārībā. Un tas gāja kaut kur labi kreisu, man nedaudz bija tā bailīgi, kaut kādā ostā atrodas. Tu vispār būtu gribējis braukt ar mašīnu, tur, ja mēs runājam, ka nedrīkst. Es Jaunzēlandē braucu ar mašīnu, man bija savu mašīnu, tur varēja gulēt mašīnā, arī es būs taisījis mazajā Mitsubishi Coltiņā, ja kāds zina no skatītājiem, varbūt. Coltiņā tu gulēji. Tas arī nebija tā, ka tu gulēši tajā embrionu pozā. Es ķērsā. Jo Coltiņš reāli mazais gals, tas tā kā... Viņš ir hatchback, viņš ir ķipā četrvietīgs, bet viņš tas četrvietīgais, kas mazāk jau vairs īsti nevar četrvietīgu. Jā, ja tu 1,50 m, tur viegli sēdēt ir. Bet nē, kā bija, ko es ar viņu izdarīju, vismaz ar to Coltiņu, kad es biju nopircis tādas telts vietiņas, ko tu varēji būtībā to krēsu priekšējā nolaidu uz pašam beigām. Pa vidus ieliku segu milzīgu tādu nopirku second-hand veikalā, tādu biezu, lai man tā kā muguru nesliektu priekšā. Un es to krēsu, kas ir aizgurēju, atliecu uz priekšu. Un tā būtībā man izveidojās vesels šķērsums, kas varēja izgulties pilnībā. Bet man šajā gadījumā bija tā, ka man kājas, protams, bija uz leju, bet galva man bija uz augšu, kas viss kārtībā. Bet varēja izgulēties normāli, silti pavisam bija. Man dažreiz pietrūkst mans Coltiņš Jaunzēlandes. Bet Japānās tieši bija padomājis. Es tā kā biju domājis, es tā kā to mašīnu labprāt būtu gribējis, jo tad būtu varējis izceļot vairāk. Ja? Tev nebūtu jāiet ar kājām, varbūt tad būtu varējis tā kā ar mašīnu apbraukāt, jo tu vari palikt. Sabiedriskais jau tā. Tas ir. Tev nepatīk tomēr tie vilcieni tik ļoti. Vilcieni bija dārgi. Man liekas, ka tur bija taču kaut kāds biļete, ko tu vari nopirkt. Bet viņš, man liekas, akceptējās uz to Japan Rails vai kā visu to līniju, bet viņiem ir ļoti daudz cits līnijas. Viņiem bija kaut kāda ierobežojums, atceros. Bet teorētiski, kad es tur klausījos vienā konā to, kā stāstīja, tur Čāls stāstīja, ka tā kā ar to pāsu no viena Japānas gala līdz otram arī aizbraukt. Man liekas, ka tur pa tām lielākajām līnijām, ja tu gribi kaut kur baigi nost, tad tur ir bišķi, jau tur mazās kompānijas kaut kādas sākās, un tad tur jau atsevišķas dažādas. Bet ar to Japan Pass vismaz pa lielajām pilsētām galvenajām, tu tur varētu izbraukāt. Man liekas, viņi uz mēnesi bija derīgi kaut kas tāds, ne? Man šķiet par nedēļas, man drīzāk viņiem nebija. Bet viņiem tā kāds vairāk ir tieši piemērots, ja tu esi kā turists. Jā, tieši tā vairāk apceļot. Man bija tā, ka es gribēju, Japānā viņiem ir tāds viens es ticējums, bet viņi saka, ka īstenībā iet lēnām ir pat dažreiz labāk, jo tu iet lēnām, tu ieraugi vairāk nekā. Jo lēnāk, man liekas, Latvijas mums arī tas, jo lēnāk ies tālāk tiks. Bet, es tā arī biju izdarījis, un es, protams, varēju ar velosipēdu vēl papildus tam, bet es sapratu pats. Tur bija tā, ka kaut kā vienā momentā varbūt negribēju riskēt. Zini, dažreiz ir tā, ka tu saproti jau, kad es jau riskēju ar to, kad aizbraucu uz Japānu. Jo es vispār nezināju, man nebija tāds varbūt pilnībā plāns sataisīts. Man bija sarakstīts plāns, jā. Bet viņš bija uz ceļiem tāds, jā. Kad tu saproti tomēr, kad es gribētu, lai man būtu tā kaut kāda, brīva vaļa darīt tās lietas. Es negribēju būt pilnībā ierobežots, un es vienkārši domāju, vienkārši paņemam varbūt nekad neesmu to darījis, paņemam nojam to distanci no Tokijas līdz Osakai. Tie ir tikai 600 kilometri, kas tur ir, mēram, grīz vai, jā. Tā kājas ir, kas ir problēma. Kas ar rokām aizrāpošu. Tieši tā, bet, zinu, ka tas bija, protams, saslims, tad bija tāda momenta, ka man vajadzēja tur skipot kādas daļas, diemžēl, ar vilcienu. Bet, nostaigāju to tos savus 400 kilometrus ar kājām, tad bija tīri zolīti bija.
Un tad tur iepazini visādas tās mazās vietiņas, kas tur bija. Tur redzēja vietējos cilvēkus, kas nāk ar tevi sveicināties, reiz smaida. Piemēram, kādam vecītim bija tikai 2 zobi mutē, bet viņš tāpat smaida tevi, koņičivā vai kaut kas tam līdzīgs. Un tie mazie tempļi, tā kā reāli maziņi templīši, kur tu liec kaut kā tiem kalnu dieviem, ja, un viņi ir kaut kādos kalnos augšā, tu jau uziet pa stāvam kāpnēm, pasar dievs, ja tu esi iedzēris vai piedzēries tām kāpnēm noldos lejā, ja kāps lejā, bet viņi ir kalnos augšā, un viņi tā kā vienmēr, kad uzēji, tu jūti īstenībā, ka tu esi dažreiz neviens netraucēts. Japāna ir tāda liela ar daudz cilvēkiem, bet savā ziņā, kad tu izēji ārā no visām pilsētām, tu jūties tā kā, ka tu esi nedaudz viens. Un tas varbūt tā romantiskais aspekts par to visu. Kaut vai pazust arī ostā, protams, tas arī ir romantiski. Tu esi vairāk tāds urbānais ceļotājs vai tomēr lauki, kas tev vairāk simpatizē? Man noteikti lauki vairāk simpatizē, bet man simpatizē arī pilsētas, kas ir varbūt to, ka attīstītas, protams, ir pilsētas kaut kāda veikliņa un tā, bet tas pats arī tā Kučikau pilsēta, kur tas Fuji bija, viņi bija maziņa, bet tik līdz, piemēram, naktī izgāja ārā, un tur bija daudz mājas, kur bija ar tām slīdošajām durvīm. Zini, ka tu ieej iekšā, es biju palicis klasiskā arhitektūra. Un es tieši biju palicis ar viesnamā, kur bija visi tie slīdošās durtiņas, un viņiem bija visi tie vanna, kur tev rīkoja to vannu, tev vajadzēja pateikt noteikto laikā, viņi tev to ūdeni bija piepildījuši, un tev bija jāmazgājās pie tā krāna, bet dažreiz man jāsaka, tie krēsliņi un tas krāns, man likās, kas viņi paņemt no rotaļlietu namiņa kaut kāda. Man reāli bija, es 1,89 man bija mēram pie zemes pakaļ jāsēd, man bija tāda sajūta, jā. Pēc sanāk tas, ka tev iedot krēsliņu, taburetīti maziņu, jā? Un tur vienkārši krāns sienā ir, un tev pasaka, šeit tev mazgājies. Nē, tev pirms jānomazgājas, pirms tu vari iet tajā vannā. Jā. Tev no tā krāniņa vajag nomazgāties. Jā, no ar dušas. Viņi tev bļodiņu kaut kā dod. Viņi tev ir bļodiņi. Tad tur uzgāzt virsū var. Bet nē, tas tā kā, man diemžēl nesanāca aiziet tā kā to onsen kultūru. Es tieši gribēju jautāt, vai tev nebija, sanāca izbaudīt. Tāpēc, kad es viņu pirtīs, tā mēs varētu viņiem teikt. bija tā problēma, man ir tetovējums. Viņiem ir tā, kāds tu bad boy esi. Bet man liekas, ir kaut kā tie onsen vai kā, kad, ja tu nomaskē to tetovējumu kaut kā, jo ir jau tās, man liekas, pat speciālajā plāksteri, un tad viņi tomēr, ka viņi atļauj tev. Ne visos. Ir dažreiz tā, es pat prasīju ar vietējiem, kuriem ir tetovēji, teica, ka, diemžēl, viņi pat ne visos ļauj, pat ja tev ir tas sūdiņš. Bet tev bija jāprasa atļauj pirms tu gāji apmēram, un būtībā es biju pamanījis, ka tie onseni, kurus būtu varējis aiziet, viņi nebija man pa ceļam. Un es varbūt negribēju tā lieki trobolēt cits onsens, jo es sapratu pie tiem, ko mēs aizgāja, viņi angļu valodu īsti nesaprata. Tur savu japāņu valodu centos tur iet un kaut ko un tam līdzīgs. Pie vienā bija paprasījis, kur viņiem bija tās koplietošanas vannas paprasīt, vai tetovējums Ikezuma vai Ikezuma, kaut kas tam līdzīgs, kā viņi sauc. Vai viņš dara visu kārtībā, viņi pateica, jā, visu kārtībā. Tāda gadījuma ir, bet es tiešām meklēju, varbūt skatījos, bet sev pa ceļam neko tādu īsti neatradu. Vai tev tas tetovējums ir viegli pamanāmā vietā? Uz laptiņas. Man viņš labā laptiņa ir. Tāds diezgan manā vieta īstenībā salīdzinoši. Ja krēklis neredz. Jā, bet tur vajag iekšā, bez. Tāds es kautrēju. Nē, viņiem ir tā, ka viņiem arī pat cilvēki skatās varbūt turistiem arī vasarā varbūt čībāts, piemēram, sievietēm, ja viņas kaut kādas kleitas vai, piemēram, lensītēm. Viņas pārāk atkailināts ir. Ka viņiem tetovējumi. Tas moments, jā, viņiem. Jo viņi, protams, esmu prasīju tieši vietējiem Japānam, viņš teica, ka ar jauno paudzi, būtībā tā kā mūsu paudzes, protams, viss mainās, bet tur, ja tu onsen operē, joprojām vēl kaut kāds 60-gadīgs vecais ops. Tur ir vecās tradīcijas, viņiem ieturētas, jā. Ja mēs runājam par tādu, kā saka, Japāns, mūsu rietumu kultūru, vai tev nebija, vai tu sastapies varbūt ar kaut kādu nosacīt, nezinu, tur, zin kā, nepatika, ka tu
baltais cilvēks, jā, tu, kāpēc tu teici atnāc, vai vienkārši zini, kā ir kaut kāds baltais pērtiķis. Jo es zinu, pieņemsim sakarā ar ļoti to, ka, Japānā aizvien daudz turistu, ka tur Japāna mēģina kaut kā tur ierobežot par to turismu. Kaut kāda drāma ir tās es nezinu, vietas, cik viņi reāli ir internetā un cik viņi tur reāli uz vietas. Viņi, saprot, diezgan ir reāli un ļoti daudz turisti kaut kā necienīgi izturas tur pret tempļiem vai kaut kā vēl tur. Nacionālistiskās kustības jau visās valstīs ir, kuras ir pret visiem ārzemniekiem. Tieši par to, ka ļoti daudzas lietas, piemēram, tā pati atkritumi, it kā Japāņiem, man liekas, nav daudz. Tas izplatīts, un turisti, mēs te esam pieraduši, ka mums uz katra stūra ir kaut kāda miskastīta, un turisti vienkārši bez mazā jau mētā, viņiem. Un līdz ar to daudzas vietas, kaut kāda restorāna, kas viņi tā kā nelabprāt pieņem vai atsaka vienkārši. No sērijas mums nav vietas, piedodiet. Viņiem varbūt es kaut ko varu tā, viena lieta, ko es biju kā lasījis, bet es nebiju viņas sastaps tieši tos restorānus dzīvē, ka viņi varbūt izliek tās zīmītes, kad Japanese only. Bet viņi nedomā... Viņi nedomā kā Japāņus, viņi domā tik Japāņu valodā, tikai, ka negrib čakarēties par kā valodu, jā. Jā, jo viņi tieši, es tā biju reāli tā domāju, es tā kā, ja esi Romā, uzvedies kā romietis, jo būtībā mans viens princips, kad īstenībā ceļoju, es nekad negribu, lai tā nacionalitātes cilvēki, lai ar viņi ar mani justos diskomfortabli. Es pēc iespējas gribu, lai viņiem būtu pēc iespējas vieglāk. Un tādēļ, ja es varu kaut kādā veidā viņam atvieglot to dzīvi, vai, piemēram, ka neiešu tajā restorānā, tad neiešu. Tas ļoti latviski no tavas puses. Jo īstenībā tas ir, es savu laiku arī klausījos vienu, viņš neatceru, pa ko viņš tur strādāja. Viņš laikam arī aizbrauca uz Japānu sākumā caur to valodas skolu, tur mācījās un tam līdzīgi. Tad viņš arī stāstīja, viņš saka, tur, kā uz skatītāju jautājumu, tur ar atbildi, ka tas Japanese only, viņš saka, problēma nevis to, ka viņš saka to, ka viņi nemākā angļu valodu drīzāk. Viņi nemācēs, tā kā jūs tur varat iet tikai ņemt vērā, ka, tur būs tikai japāniski, nebūs angļu valoda. Viņš saka, bet viņi kā vienkārši paņem Google Translate, iztulko, un līdz ar to sadāk, tā kā sadāk. Protams, ir tā, bet varbūt man nebija, man bija kaut kādas tādas dažreiz interesantas situācijas, protams, jo tā kā viena no situācijām, es atceros, kad biju aizgājis uz saistībā tieši par language barrier saucamo, kad biju aizgājis uz vienu beķerēju, jo es gribēju nolāpīt to Montblancu. Un tad es aizēju, jo es izlasīju, ka mēs esam vienā rajonā, ka šitā ir viena no augstāk novērtētajām šitām tēm, un es kā pateicu, vai varētu vienu Montblancu un vienu tās tējas kaut kādu, Bet viņi man prasīja vēl kaut kāds jautājums, es vienkārši nesapratu pilnībā. Tā kā es viņu teicu, kā es rādīju pirkstu, ka šeit precīzi sēdēt. Es viņiem pateicu ar to vārdu, kas piemirst, ka var iekšā. Tieši iekštelpās, un viņi vēl kaut ko bija prasījuši, bet es, diemžēl, nesapratu tos visus jautājumus. Nekāds tulks tu nepraktizēji, aplikācijas? Es precizēju, bet viņi varbūt negribēja rakstīt ar tajā momentā. Bet ir tie dzīvi audiāli. Un kad Google Translate, tur var runāt, viņam ir pat tas, man liekas, sarunu režīms. Tā ir viena tā lieta, ko es varētu pateikt, ja es brauku vēlreiz, ko darīt citādāk, izmantot to audio tūlu. Tur nebija tehniski advancēti. Tik tās Kā runājot par tehniku, kā viņam ir ar internetu, nezinu, kā ar sakariem, kā tu tur konektējies ar pasauli? Internets tur nav slikti. Viena lieta, protams, tips and tricks, first timers, citi uzreiz, es tiešām varu pateikt no sirds. Pirms izlidošanas nopirkt, tiešām, kad es Latvijā nopirkt īsim. Tas jau tas klāsts, tagad jau vispār pasaulē visā tas klasiskais triks, ka tu mājās apsēdies, atrod labāko akciju kaut kā. Bet man liekas, tur vienīgais tam telefonam tur jāatbalsta. Pats pa sevi, tas kā loģiski. Nokia 3310 nevar būt tev. Zini, kā man bija tas, kad es, protams, nopirku vienu tādu īsim, kas bija pavisam tāda jauna un bija no mana favorīta youtubera, Abroad in Japan. Tu pirki to ceļošanas? Jā. Es esmu pircis, es reāli izrauku vietējo darījumus, es noslēdzu līgumu ar operatoru. Ne, tas varēja, bet tur bija problēma to, man bija arī tas, man vajadzēja dabūt ar simkarti, lai man būtu numurs, jo, kad nopirku ceļošanas īsiem, man numurs nenāca klāt.
Bet, lai, piemēram, ja es gribēju arī tur, lai mani sazvanītu noteikts kompānijas vai brīvprātīgās vietas, man vajadzēja, lai man būtu fiziski Japāņu numurs. Un tādēļ man bija gan tā SIM-karte, ko es nopirku maksā 5 eiro mēnesī. Un tad man bija tas eSIMs, kur man bija lielāks datu apjoms, kas man palīdzēja īstenībā. Tā bija tiešām ļoti labi eSIM, jo viņi man palīdzēja pat visādos nostūros, kur parastie Japāņu SIM-kartes nav pat tik spēcīgas un labas. Tev viņas bija zem kaut kāda liela operātora. Ķipa, kaut kas līdzīgs. Bet, viņiem, man liekas, Japānā arī kaut kādi 3 tie lielie operatori skaitījās. Nemācīšu pateikt. Tas interesē. Cik es atceros. Bet vispār Japānu, vai bija grūti? Tu esi bijis dažādās valstīs. Vai Japāna bija grūta valsts, kurā uzturēties? Es noteikti varbūt, grūtības pakāpe viņi noteikti ir. Viņi nav tāds, teiksim, ja mēs salīdzinām kaut kāds, katrā video spēlē ir kaut kāds easy, beginner, normal, hardcore, legendary, un tur ir kaut kāds vēl ķipā. Tad Japāna ir kurā tīrā. Viņi noteikti būtu tāds saucamais hardcore līmenis savu veidu, jo, teiksim tā, ja cilvēks nav iepriekš ceļojis ārpus Latvijas. Vispārībā es ieteiktu, varbūt apciemot citas valsts, padzīvot kādu mēnešu pirms dodāt uz Japānu. Jo Japānā tomēr, īpaši ar savu working holiday vīzu, man bija jānokārto arī tā uzturēšana atļauja, viņi tev iedot to kartiņu, bet tev vajadzēja dabūt arī social security numuru. Un tad tev vajadzēja iet uz viņu centriem. Un tas tagad pašā sākumā reāli viena no pirmajām lietām, ko tev vajadzēja darīt. Un tāda lieta, tik cauri Japāņu birokrātijā, tur nekas nebija angliski. Tur viss izkārtnes bija tikai Japāņu valodā. Kas ir stipri sarežģītāk, teiksim, no tāda viedokļa, pasūtīt ēst, baigo problēmu nebija. Kaut kas tāds, ko kā turists darīt, vai arī bija problēma? Nē, tas nebija. Man liekas, gan arī izvēlēt atnākt iepakstīt ar pirkstu man šito. Ja tu esi parasts, viņiem taču ir vispār citās ēdnīcās tie automāti, ka tu nopērci žetoniņu, tad iedod žetoniņu. Vai, kad ārpusē ir vaska ēdienu atdarinājumi. Tas ir ļoti populārs. Ja tu apskaties to, tur viņi parādīja. Interesanti. Kas tev kā turistam vajag nopirkt paēst, tev vajag tikt skaidrībā sabiedrisko un kur dzīvot. Ja tās visas lietas ir gan vienkāršas, tad ir ok, tur varbūt ārkārtas gadījumi, bet tie ir ārkārtas gadījumi, ka tur iepazīsties ar slimnīcām vēl nesko. Jā. Bet... Mums bija tā, kad es sākotnēji paliku tajā komunas viesnīcā par tiem vāciešiem visiem, kas tur man bija. Man bija tā, kad viņi pateica īstenībā, protams, ka neviens mēs īstā neizdarījām, bet ja tu esi tajā working holiday, tev it kā vajadzētu būt tādai mugursomai, kur tev būtu pirmās nepieciešamības lietas saistībā, ja pēkšņi ir zemestrīce, ja ir vulkāna izvirdums, vai ir taifūns, vai ir kaut kāds tsunami. Ņemot vērā, ka Japāna visu laiku ik pa laikam pakrata, tad tur tas ir, man liekas, viņiem ir tāda ikdienas lieta vienkārši, bez nozīmē kā iztīrīt tur zobus, nezinu, no sērijas. Ja tev ir bail no zemestrīcēm ļoti, Japāna laikam nav pareizā valsts, kur doties. Es viņus jūtu arī. Noteikti bija tā, ka es vienkārši sēžu gultā, un es tā nevaru saprast, ko kratās. Es nezinu, varu kaimiņu augšēji kaut kā tur Bet tad es pēkšņi apskatījos, viņiem ir arī tā zemestrīces izsekošanas vietnes, un tad tur teica, ka tajā Aomori prefektūrē tu pilnīgi izjūti piedzīvoji. Man liekas, tur jau tā normāli padarīšana. Tad uz ilgāku laiku aizbraukt, šā vai tā saskarsies. Tagad viņiem ir taifūni. Viņiem ir tās taifūna sezonas, arī kaut kāds izteikts. Taifūns jau ir tā kā daudz lietas svērš, tagad vētra, tāda lietaini, bet ilgtermiņā diezgan. Viņi laikas taifūniem, viņiem tas nav tādu uz pusdieniņu, viņi jau nedēļā. Varbūt ar pusdienu. Tas arī skaitās taifūns? Jā. Atkarības un spēcīgs. Tu tur aizbrauci oktobrī, pie mums rudenī, un bija līdz... Februāra sākumā atlidoja atpakaļ. Februāra sākumā. Vai tu piedzīvoji cikādas? Nesanāca cikādas, bet es paliku pie lopiņiem februārī, kad es biju tajā dzīvnieku patvēršanā, kas strādāja ar dzīvniekiem. Un kā tu vispār uz viņiem uzdūries, jo tas tā interesanti. Tips un triks atkal, cienījami skatītāji, visu, kur domā braukt un kaut ko darīt un pētīt, noteikti es vienreiz tur biju, es skatījos Facebookā, noteikti varbūt tādi cilvēki, kur pēkšņi atbrauc
un tikai tad sāk meklēt, kur dzīvot, vai kur vispārībā doties, vai ko darīt ar to vīzu, tas nav prāta darbs. Bet, ja jums ir vismaz kaut kāds, kā pirmais mēnesis, kaut kur palikt, jā, un tad laika gaitā var atrast vienmēr kaut ko caur visu ar Facebook grupām, tīpaši brīvprātīgās pieredzes, ko es tieši sameklēju par dzīvnieku to dzīvnieku patvērsmi. Un ir tās iepriekš minētas lapas, visu Workaway, Woofing, visas fermas, kas tur ir, kad viņi arī pieņem, un pēc tam, ja tu iepazīsti vietējos, viņi tev pēc tam var ieteikt, varbūt, kur tu var doties tālāk. Tad jau ir dažreiz tā, kad man tie vācieši un norvēģi, kurš joprojām vēl ir Japānā, viņi tur arī, piemēram, strādājuši ir tajos tempļos pat arī. Tīrījuši tempļu vietu, tā kā visas vietas. Bet šos darbus tu meklē, lai tev būtu kur palikt no tāda viedokļa uz viņiem, vai tīri, lai tev būtu ko darīt? Gan. Tāpēc bieži vien ir tā, kad ir forši, ja tev ir vismaz gulta, kur jums ir galvas ēdienas, tas nekas, sēnes aug uz lapas ar no kokiem var dabūt, bet arī kaut ko darīt, jo, zini, kā gribās dažreiz piedzīvot, kā ir būt starp darīt to vietējo dzīvi. Arī, protams, detaļu vienkārši tā atbrauc un baigi darīt nav ko. Ne, turismu tu vari nodarboties, bet arī jautājums, cik ilgi tur to turismu nodarbosies. Ja tev nav augstākas misijas. Vai šī valodas barjera, šī darbā kaut kā viņa tev traucē? Nē, jo tā pati saimniece, viņa ir britu japāniete. Jā, viņai mamma Japāniet, tēvs bija brits, jā. Un viņai kaut kādi jau 50 gadu, kas tam līdzīgs, 45. Vecs kā pasauli. Mūsu izpratnē. Labi, nav jau tik vec, 50 gadu. Jā, tūlīt paies vēl daži gadi, teiks, ka jauna tāda. Man liekas, pēc Japāņu standarta tur vēl ir salīdzinoši vēl sprīgans tur. Nē, Japāņu standarta viņi jau tev noraksta, ka tu pēc 30, kad tu esi viss, tas teicis, vecpuisis vai vecmeitas, tas ir viss. Tas viņam ir, jā. Tas viņam ir ļoti izsveikts. Bet to darba tirgus viņi jau vēl iziet ārā, un tagad vēl tikai viss kāpj. Viņiem ir demografiskā krīze un viss tas te. Demografiskā krīze un vēl tas, ka viņiem ir izdegšana reāli. Tā kā ziņa, ja tu dodies, kā es uzprasīju vietējiem, kurš tur bija, es viņam paprasīju, viņš, cik man pastāstīja tas, ka, būtībā, ja tev, piemēram, boss prasa, ejam šodien dzert, tu nevar teikt nē. Tas ir viņam, jā, tas ir tā kā... Tas ir CV, tas ir ielikts darba aprakstā. Tu, ķipa no sērijas nevis ej dzert ar kolēģiem, bet tu ej, nosacīt svinēt ar ģimeni. Tā ir ģimene, nevis kolēģi. Par šito es saprātoju, cik traki tur pieņems, ja tu pasaki, tev boss saka, ejam dzert, tad tu saki, es nevaru, mani kuņģa čūla pieņemsim. Vai tas, vai tu tā var atkritīties? Es saprotu, tajos gadījumos var, bet vienalga, iespējams, atnāc vienkārši ar mums pasē, vari dzert sulu, bet tev jābūt kopā ar mums. Jā, tev tur sieva bērni ir, viņi tur ir, bet tu esi šeit, tu esi kopā ar mums te un tagad, un vēl turpmākos iespējams 50 gadus. Tieši tā, uz šo momentu aizmirst viņus. Bet tas jau ir tā nopietnā darbā tieci. Tie sar arī mani, visi tie biznesa vīrieši. Tev jau ar to pat vīzu nav tāda baigā varianta. Tu biji saskāries, gan jau noteikti bija, kad kaut kādi šie, office klērki vai kas tur tādi pusbeigi, pusdzīvi tur sēž uz maliņām kaut kur. Bija jau, kad ar slipsēm apsiets ap galvu un tam līdzīgi, tīpaši jau Shinjuku un Šibujā, protams, visi pazīstam, jo vairāk, jo tā viena no tiem Tokijas vietām, kur tu atradīsi vienmēr kaut kāds buņģis, kad tu tieši teici miskastes, kad ir visvairāk buņģis, bet ja tu ieradīsies tur nākušajā dienā no rīta, tu redzēsi, ka atkal viss ir satīrīts. Jo viņiem ir tā lieta, kad ir tā miskastēm, viņiem bija kā miskastes biežāk, bet bija viņam kaut kāds 97. gadā laikam kaut kāds terorismu drauds, ka kāds bija ielicis bumbu miskastē. Un viņi no to laika arī tās miskastes it kā vairs nelaida apgrozībā. Miskast labi vieta, kur bumbas slēpt, kā tad diskrēti, neviens tevim greizi neskatīsies, ja tu kaut ko tur izmetīs. Jā, neviens neņem vērā, ko mēs teicu, protams, bumbu miskastē. Bumbas nemetam. Jā, bet, viņiem bija tāda lieta. Jā, bet tā bija tā kā tāda dzerstiņš viņiem tur bija. Un viņiem bija viens no tiem kokteļiem, kas ir kļuva man laikam tāds viens no mīļākajiem, laikam Strong Zero, jā. Strong Zero. Tu tā kā gāzēta limonāda ar alkohols, kā ne? Buņģiņā 9%
100%. Nu, teiksim tā, ja viņiem medikamenti ir sūdīgi, tad alkoholu gan viņi tur mums līdz 100% ziņā. Jo, bet es nezinu, mums analogs kāds ir. Vietējais. Mums jau arī kaut kāda kokteļi ir tie alkoholi. Nē, mums ir tā, visi mazie kokči, ko ņem, viņi parasti vai 5, 5,5, bet īsti neviens nav 9. Viņiem pilnīgi 9. Tas tā kā jau vīna pusi vēl. Tas ir jau tāds. Vienā bunžiņā viņiem 9%. 9, wow, tas ir daudz. Viņi tādi maziņi un dzer daudz. Viņi tur ir braša tauta. Viņi tur normāli dod vaļā. Tādēļ visu tajā kombinī tu vienmēr varēs atrast, viņiem ir dedicated vietu tieši visiem alkoholiem, bet viena lieta, kas man patīk, ka no rīta ieeja, viņiem ir arī tas reiz kantori, maziņš leduskapīts, kur ir tie dzērieni, kas domā ķipa paģirām, it kā, bet es neticēju. Un otrs ir vēl tas, kad viņiem ir vēl tāds karstais skapis, kur viņiem ir, piemēram, tējas pudelē vai kafijas, ka viņas ir siltas. Jā, tas mums īstenībā trūks tādā ziņā. Tāda interesanta koncepcija. Pie mums siltu pudelīti nevar paņemt, lai gan kāpēc gan nevarētu vienkārši silto skapīt. Tikai mums ir istabas temperatūras ūdens. It kā tas ir mums siltais. Bet viņiem ir interesanti tas, ka viņiem tas plasmas tam pašam pudelēm ir tu sajūta, ka viņš ir tāds cietāks. Tas arī tas, kas ir importētos, kad nopērc kaut ko ir cietāk. Viņi nežēlo to plasmas. Iepakojumos viņi arī nežēlo plasmas, ka tu vari nopirkt cepumu pāku, attaisīt vaļā, un tu katrs cepums vēl savā iepakojumā. Tā ir viena no lietām, kad izbrīnīja, nevarētu teikt, ka kultūras šoks vai kas, bet bija viena no tām lietām, kad viņiem ir tas šķirošanas princips. Esmu dzirdējis, ka viņi ļoti cītīgi pieiet pie tā. Bet ir liels bet, tik līdz tu ieej veikalā, kā tieši Daniels teica, kad tu nopērc Oreo cepumu paku, katrs individuāls cepums ir iepakots vēl atsevišķā iepakojumā. Tas ir tāds maz drusku, ja tā kā mēs šķirojamies par labi, kā no vienas puses viņiem tas ir nepieciešams, jo viņi tomēr ir maziņa. Viņiem nav tik daudz platības, kur izgāst tos atkritumus. Japānā? Jā. Ja mēs uz Japānu ieliekam Eiropas kontinentā, viņi ir no Sanktpēterburgas līdz Portugālei. Tik liela. Bet viņiem, man liekas, ir tas blīvums cilvēki ar lielāks līdz sanāk vienalga. Tokijai īpaši. Tāpēc viņiem it kā no vienas puses varbūt viņi ir liela, bet tepat laikā viņiem nav tik daudz tās, kā lai pareizi varbūt tās teritorijas izmantojamās, varētu tā saukt. Arī kultūrāli, man liekas, es nezinu, kā tur ir. Mums jau ir tāds zaļās satraukšanās visai ir izteikti. Bioloģija, ekoloģija. Viņam arī varbūt bišķi savādāk. Ne, tur ir, bet varbūt savādāk izpaužās arī, jo nezinu. Jo bet man liekas, viņiem ir zināms, man ir, es neesmu bijis, bet man ir tāda sajūta, ka viņiem tāda zināma tieksme uz tīrību ir. Un tie atsevišķi iepakojumi arī ir tāds, ka tev visi smuki tīri iepakoti. No vienas puses, jā. Zini kā, kad atver to cepumu paku, tev visi cepumi tur ir iekšā. Un, ja tev netīšām izkrīt kaut kā tā paku, no tev visi cepumi ja viņi ir katrs savā iepakojumā, tagad tu vari somā iemest. Tu vari vienkārši iemest un visu, un tev būs ļoti smuki. Tas arī ir diezgan praktiski. Varbūt viņam neeksistē 5 sekundžu noteikums. Viņi nevar uzņemties risks šādas. Bet tas ir vēl diezgan labs skaidrojums būt, ka tas ir tīri no praktiskā viedokļa, ka tas ir gana praktiski, ka tev katrs cepumiņš tur kaut kā ir. Tas viennozīmīgi no praktiskā viedokļa, man liekas, gana praktiski. Pie mums kaut ko tādu mazāk dara, tas jau vairāk no tāda, resursu taupīšanas ekoloģiskā viedokļa pieņem. Nezinu. Bet jā. Tīrība viņiem bija svarīga, tāpat, bet viena no lieta ir vēl viena lieta, ko var pieminēt droši ir, kad, ja, piemēram, tu kaut ko nozaudēsi, ir ļoti liela iespējamība, ka tomēr tu viņu atradīsi. Tas ir dzirdēts. Cilvēki tomēr atgāda, viņiem ir tas, kā es saku, godīgums, tipa, bet viņiem varbūt ir tā, ka, ja ir kaut kāds lielāks tādas problēmas, protams, nezināšu, nekas tāds nenotiek, bet cik, varbūt dažreiz var dzirdēts, ka viņi ir tā, ka varbūt policija, tad varu skatīsies, viņi palīdz, protams, viņi palīdzēs, bet tad viņi tādi, viņi nav konfrontējoši, jā.
Un tur, ja, protams, tā varētu izvērsties problēma. Vispār visi Japāņi varbūt tādi neliekās. Ir, protams, izņēmumi, protams, un to var redzēt, un to var just īpaši, kad minēja, kad daudz turistu parādās, ir daudz ārzemnieku, kuri iztēlojas, ka Japāna ir viena liela Disneylanda. Jā. Tā ir viena no tām dilemmām, ko es arī biju pamanījis, to, ka visi to uztver kā vienkārši atrakciju parku. Animeland. Kad viss, ko mēs darīsim, pilnībā nekadā veidā neiespaidosies un netēlosies ar patiesās valsts iespēju. Un to pamana to, ka vai tas ir, kā viņi varbūt runā, ka viņiem tāds bezs uz tevis varbūt ir. Jā. Vai tu vienkārši pamani, kad ir tie reāli ārzemnieki, kas, piemēram, vilcienā runā skaļi. Jo es, piemēram, zinu, kāds tieši minēja, kad esi Romā, es kā romietis. Es vilcienā ar piemēram centos būt kluss, ja man kāds zvanīs, telefonu nometu, bet es centos sekot viņu paražām tā, lai viņi mani neievērotu. Un es būtu tieši tajā fonā aiz viņiem, ka viņi man tiešām nepamanītu, kas tur izvai. Tā kā saplūst ar viņiem. Būtībā. Un tas priekš manis ir bijis svarīgi, jebkurā valstī, kur tu aizbrauc, kad es apskatos viņu kultūru, un ka Japāna bija viena no valstīm, kuras tiešām to bija, visu anime, visu dokumentālu filmu augot, tu, protams, saprat mēram, un tad tu biji tur, tu iepazini īstenībā, kāda arī tiešām ir reālajā dzīvē. Jo viena no manām tādām mīļākajām atmiņām, kad apciemoju vienu teistamiņu, es vienkārši staigāju, es biju nogurs, un es sapratu, ka es biju vienā tajā tejas namiņā, kas viņiem ļoti populāri ir. Un, protams, ka tu ieiet tejas namiņā, viņam atkal krēsliņi ir kaut kādi 60 centimetri vai 40, atkal tu apsēdies, un man ceļ gan izvēl uz rīklē augšā, līdz kaklam ir. Bet pamanu to, ka es biju vienīgais tejas namiņā, un pēkšņi no letes apakšas, nevis leta pārceļ, bet no letes apakšas izbrien tāds 70-gadīgs vecs onka. Jā, tāds smaidošs onkuls pavisam, un viņš tā kā nāk, viņš runā angļu valodu arī, tā kā, teiksim, varbūt nelabākajā, bet viņš ļoti labi varēja runāt, un tad viņš man parādīja to ēdienkarti, kas viņam ir, un viņam tajā teņas namiņā, viņam nav daudz, tur ir 2-3 tējas izvēles, viņiem tās tvaicātās maizītes ir, visi tie tādi mazie sneki. Un es paņēmu no katra pa vienam, gan to tvaicāto maizīti, 2 īstenībā, un tad vienu to mazo tādu močī tipu, mīklas kaut baita balstīt un zaļo tēju. Un tur sēdēju un ēdu, es izmātu padomāju, bija viena no bildēm arī. Un tiešām bija baigi tā forši, tā autentiski, jo tur sēdēja ārā, bija bambusi, tie veizvani bija tur patās arī. Un kad es piegāju pie viņa, pēc tam, kas nolika to paplāti, es redzēju, ka viņš sēdēja pašā galā un lasīja avīzi un pārkrutos kārs, kreisliņā uzvilcis brīlītes un lasīja avīzi. Zins, likās man tā ļoti autentiski. Ikdienišķi. Tieši. Nekas īpašs nenotiek. It kā tu, zini, it kā visu laiku, it kā tu būtu kaut kādā ritmā, tā ikdiena kaut kāda. Man personīgi tieši jau tas patīk, tāds ikdienišķis. Man ir maza tieksme par tiem lielajiem objektiem īstenībā svešās zemēs. Un tādas tieši ir tās kaut kā tāpat ēdnīca vai kaut kas tāds pikši vietējiem, ka tāds vietējais, ka tur nav nekas tāds, viņam ko vietējie uzskatīt, ka īpašu skatu. Zin kā, bet tev ir pilnīgi kaut kas tāds jauns. Uz lielo objektu var aiziet, tipa, ka viņš tur ir, tu esi tur bijis, kā saka, tur visiem pārējiem simtiem. Bet tā mazā ēdnīca, viņa piešķir tieši to tā lokālās, tieši to lokālo autentiskumu, valstī, nevis uz kaut kādu objektu, to sajūtu, to mājīgumu, es nezinu, kaut ko zinu, kad gandrīz vai kā pie sevis. Nē, tur visādas sajūtas var būt, ja tieši grib to tā autentisko sajūtu. Tur visādi var būt. Šeit noteikti ir tas pats svarīgākais, zinu, es to, piemēram, atbildot arī, ko Hachiko bija minējis, tieši tips and tricks, first timers ir, kad ēd vietās, kur ēd vietējie. Vispār es centies būt vietā, ja tu redzi, ka tur ir daudz ārzemnieki, uzreiz taisdurs vaļā un tas ir likums numur 1. Jo viņiem būtībā ir tā, ka viņiem ir aplikācija, kur domāta īstenībā ir Google Reviews, vispār neuzticēties, tāpēc, ka Google Reviews ir tikai ārzemnieku rakstīti. Viņiem ir atsevišķas aplikācijas, kur raksta viņi. Un viņiem uzreiz, ja tu salīdzini Tokiju, izvēlas noteikto rajonu, Google Reviews, tu redzēsi, ka tur ir ārzemniekiem pavisam cita bilde, vietējiem pavisam cita bilde. Un tas bija tas, ko es izmantoju. To aplikāciju mēs izmantojam bieži.
Kas pa aplikāciju? To esmu piemirsis nedaudz, bet es tev varēšu padalīties pēc tam, kas atcerēšos. Bet tur tas man patika, tā bija no tādām lietām, kas bija tiešām tā noderīga, un, tur iepazīst cilvēkus, tā kā, ko tu iepriekš nebūtu redzējis. Dažreiz tā, ka viņi sāks tev kaut kā runāt pavisam, jā, tu redzīji, varbūt, ka pēkšņi tajā pašā Fudžikava Gučikava pilsētiņā, es biju tur vienā vietiņā, kur vecs onka atkal 70 gadi kaut ko. Tā viena lieta, es pamanīju, ka viņiem sirmgalviem reāli patīk būt noderīgiem līdz nāves galam, līdz viņa dzīves galam. Jo viņiem ir tādi uzdevumi, ka, piemēram, ir tie parkingā, kas sauc parkingā, ķipa, ja ir vietas vai kur lūdzu doties iekšā, lūdzu apstājieties. Tie tā kā uzrauga. Jā, ķipa, jā. Visi tie ir veci cilvēki. Jo viņiem iedod tā kā mērķi būt noderīgi sabiedrībai. Jā, bet viņiem arī ir demografiskā krīze, viņiem tā kā politiski ir tās programmas, kuras integrē vecos cilvēkus darba tirgu. Viņiem ir tā kā samazinātas tur stundas un viss tas te pārējais. Tāpat laikā, man liekas, vienalga tā ir arī viņu kaut kāda viņu kulturālā īpatnība, ka viņi... Arī, bet tur arī tas valdības spiediens noteikti. Tur no visām pusēm, kā saka, apstākļi spiež. Bet savā ziņā viņam arī tā, ka viņi patreiz ir brīvprātīgi, ja, tā kā tu redzi, ka seniori ir daudz brīvprātīgi, ja, kas tu īpaši runā angļu valodā varbūt vēl, ka tev it kā palīdz. Un vēl ir īpaši, ka tu redzi tos vecos cilvēciņus restorānus vadot. Ne tādēļ, ka viņi varbūt, ka viņiem nav naudas vairs nav ko darīt, bet viņiem vienkārši tas patīk. Un tu īstenībā ļoti bieži redzēji, ka tur ir tie seniori, un kad es biju tajā Fudžikava Gučikava pilsētā, kad iegāja tajā vietā, kur viņiem bija tās kroketes, tā kā, tās kartupeļu tipa mīklas bāzēs, fritēts arī tādi ar panējumu. Jā. Un es gribēju paņemt to cūgaņu arī attiecīgi, ko tas saimnieks taisīja. Tu aklo redzēji, ka viņam bija avīzes nolikts priekšā, un viņš lika avīzēs visu, tā kā vecu, kad izpratnē lietas avīzēs. Nice. Un tu redzi tie, ka tur ir tālāk tie katli, ka viņš ir praktizējies tikai uz 3 lietām. Un tas ir viss, ko viņš cep tur, un tur saules spīdējas, viņus bāc. Šito tu arī baigi īsti bieži neredz, un tādēļ atbildot ar iepriekš vēl uz jautājumu, kāpēc man patīk, piemēram, vai man patīk pilsētas vai ārpus pilsētām, zini, tu vari apstāties un tu vari apskatīties uz cilvēku, kā viņi pild to darbu. Viņi nekur nesteidzās, dažreiz varbūt arī viņi ņem to savu laiku. Un tas bija tāds, tāds foršs moments. Un atgriežoties Latvijā, kas ir tas, ko tu paņēmi tā kā sev līdzi, tur neskaitot kaudze, visādas... Neskaitot čemodānus, jā. Čemodānus, jā, varbūt kaut kādu, nezinu, iemaņu kultūru, kaut kādu īpatnību, nezinu, kā lai pasaka to, kaut kādas... Kaut kas no viņiem pārmantos. Jā, ko tu tā kā, es varu implementēt to sev šeit tagad, šodien, ikdienā. Vēl viens tāds tips un triks cilvēkiem, kas gribēs doties nākotnē, ir noteikti, zini, tā kā pack light, angliski saka, ka noteikti dodies uz vieglo Jā, jo tāpat vienu somu devos, bet pēc tam atgriezos ar mugursomu 2 koferiem. Atgriezties, tas jau ir cits. Tas ir cits jautājums. Bet tev bija sajūta tāda, ka tu pa daudz paņēmi, vai tieši bija labi, ka tu paņēmi vienu somu? Man bija tā, kad man tā soma ir bijusi testēta jau 2 iepriekšējos lidojumos. Un pirmo reizi, kas aizlidoja Jaunzēlandi, man bija somā, bija pa daudz, un es sapratu, noņemam nost, kad lidoju uz Kanādu. Un būdams Kanādā, es atkal sapratu, te ir pa daudz lietas, noņemam vēl lietas. Un Japānā es jau sapratu, jau ar šito mēs varam strādāt, bet sapratu atkal, ka bija 2, 3 vai 4 kaut kādi objekti priekšmeti, ko man īstenībā pat nevajadzēja ņemt līdzi. Varbūt kaut nākotnē atkal došos. Cik apenes tu ņem līdzi? Man parasti apenes aizņem tik daudz vietas, bet tur parasti ir vismaz 5 dienām. 5 apenes. Kuras bija tās? Vai arī tev ir tas variants, ka var paņemt 3 apenes, viena puse, otra puse? Divpusēji. Pa laimi, tur bija tie te laundromāti bija diezgan bieži. Bet atbildot jautājumu, ko es tā kā paņēmu līdzi, neskaitot fiziskus priekšmetus un 2 koferus vēl papildus līdzi, es domāju, tas ir varbūt, ko es iepriekš to minēju, tas teiciens, kā viņi saka, tas lēnais ceļš savā veidā. Protams, mums ir, jo lēnāk ies, tālāk tiksi. Bieži vien varbūt ar tā ir, jo tu saprati arī pie viņiem, kad
Tokijā ir viņiem tas žurku skrējiens varbūt izteikts, jā, bet ja tālāk dodies pēc iespējas pat mazākās pilsētās, jo tu pēkšņi sastopi to, ka viņi visi ir tādi smaidīgāki, viņi visi tādi, tādi pat runātīgāki. Pat, ja labākā gara stāvoklī, jā. Savu veidu, jā. Un tas tādēļ, ka viņi nekur nesteidzās, pat tas onkuls, kurš taisīja tas krokets, viņš nekur nesteidzās. Jo viņš zināja to, ka kāds tāpās nopirks viņam tās kroketes. Kāds ir dāga atnāk to tādu. Otrs, kur steigties, ķipā. Tāpat tās iedos silti. Kuras bija, teiksim tās, tu teici kaut kāds tur 3 lietas, ka saprati, ka pat daudz, kuras tās lietas bija? Tā kā pat daudz? Jā, kuras tu saprati, ka nevajadzēja ņemt līdzi. Vai tā atceries? Tur bija tā, kad man bija viens varbūt apau pāris, kas bija pa lieku, ko es sapratu. Ņēma vairākas pilnīgi? Ne, man bija hiking saucamie apavi, kuriem es vēl vien varbūt sponsori dabūsim nākotnē. Decathlon, ja jūs dzirdat. Decathlon, jā, čau! Ne, mums ir tā, ka es Decathlonā reāli nopirku tādas botas, ka man nebūtu kauns varbūt pēc tam izmest. Un es nopirku tādas saucamos hiking shoes. Jā. Un man reāli jāsaka, tas bija viens no labākajiem pirkumiem, ko esmu laikam veicis, jo es ar tām botām vienreiz nogāju kaut 40 kilometrus, un man kājas vispār nesāpēja nākšajā dienā. Vispār. Tas ir, jā. Stabilas ir bet ir atšķirība, bet nopēc skriešanas vai tieši ir tas teiciens, tas, kas atrodas starp tevi un zemi, kad tur nevajag taupīt, vai kaut kas tam līdzīgs. Bet arī vajag pareizo nopirkt, jo nopirks briesmīgi labas skriešanas, tās pašas kurpes. Bet viņas nederēs iešanai labi, jā, viņas skriešanai derēs. Jā, bet tieši, kad piemēram tie pārgājumi, tu sāki, jūs gribēsiet pastaigāt vairāk tieši no paša Tokija, tāpēc, ka Tokijā tiešām ir daudz ko staigāt un redzēt, vai ne? Tad, lai kaut apau neizskatās varbūt paši tādi, teiksim, most fashion sensible, jā. Tāpēc, ka īpaši Japāņi jau ir parasti, kur viņi īstenībā skatās uz modu diezgan. Man bija pilnīgi vienalga, es biju latvietis parastais. Man bija galvenais, lai man būtu komfortabli, lai man nebūtu jāsūdzās par kaut kādām šitām nobarstām kājām, vai kaut kas tam līdzīgi. Man vispār nebija problēma ar šito. Un tad attiecīgi tās kurpes bija viena no tām labākajām, bet man ko otru bija paņēmis pāri, bija parastās kedas, ko iziet ārā, bet, tās varbūt vēl var. Un trešās man bija saistībā ar Working Holiday, viņi pateica, ka vajag kaut kādus formal, tādus kurpes. Jā. Tad tās bija paņēmis. Tās, protams, man bija tādas lieki tiešām, jo viņas tomēr ir smagākas, tad viņas aizņem ar to pašu vietu. Un tad viena lieta, protams, ir, ja tu esi īsāks, tas ir labi. Ja tu esi pie 1,89 m, tad ir pie 5, kā es saku, bet ja tu esi zem šī noteiktā parametra, tad ir vieglāk atrast arī drēbes. Man bija tā, ka vajadzēja samklēt džinsu pāri, tad tas man prasīja 2-3 dienas. Tu kaut kādā specifiskā vietā, kaut kādā nestandarta izmēra vieta meklē kaut ko tādu? Jā, savu veidu. Un arī es atradu parastā veikla arī, jo es sapratu, ka izmēri, kas viņiem Japānā, rakstīt, lai gan tie paši cipari, kas Eiropā neatbilst tāds kā... Citreiz uz apaviem vēl kaut kā ir, Eiža speciāli. Jo viņiem ir, pieņemsim, man liekas, kaut kāds tas Āzijas nosacītais, pieņemsim, 45. Nezinu, būtu kā mūsu, man liekas, kaut kāds... tur var ieteikt... 42. kaut kas tāds. Tur var ieteikt noteikti vislabākie tieši šiem gadījumam ir outleti, jo tur outletos viņiem turēs atrast lielāku izvēli. Tas bija viens no tādām lietām, ko es tur biju. Un tā ir, piemēram, labāk ir doties tur mazāk lietām, kaut vai tām pašiem teikrakliem, jo tur viņi nav dārgi. Un skatīties, kāda ir sezona. Jo, piemēram, tur saproti, tur būs, piemēram, silts, jo doties vasarā, nevajag to džemperi. Tur paņem kaut kādus, nezinu, ir tie, kaut vai ir tie mazie šallis tādi tipi, kur pārvest lediem, kaut vai tāds vēl kāds. Būsi fashionista tur uzreiz, jo viņiem fashions tur ir populārs, protams. Nē, jo pa lielam, ja tu tiešām brauc uz ilgāku laiku, nezinu, kaut uz to pašu mēnesi, tu jau, principā, tiešām paņem tiešām minimumu, ko tev vajag, un ja tev vajadzēs, tu piepirks tur pat uz vietas, sev mošu klāt kaut ko. Jā. Tā, es skatos, ka mēs jau 2 stundas mērķējam, mums ir baigi ilgi. Tā lēnām uz tādām nobeidzošajām domām. Man liekas, pat nobeidzošākā doma ir, kāpēc tu
aizbrauc vispār prom, atpakaļ uz Latviju? Kāpēc no turienes aizbrauc? Jā, kāpēc atgriezies? Jo, tev vīzē vēl pat pilns, cik tur bija bišķi virs 3 mēnešiem? Jā, un man bija tā, ka es vienkārši pats sapratu, kad man kaut kā ar tiem 3 mēnešiem man kaut kā pietika. Bija tā, šitāpat. Bija kaut kā tiešām, es sapratu to, ka es varēju, protams, ilgāk tur tiešām. Un, Jaunzēlandē es izmantoju visu gadu, piemēram, ka man bija tas Kanādās, tur bija 4 mēneši. Bet, man kaut kā arī šeit bija tā, ka es sapratu, vispār, man kaut kā ir pietiekami. Es sajūtos tāds... Tā kā tāds pārsātinājums tev radās? Ne, nebija pārsātinājums, man radās tāds, ka piepildījums. Un es sapratu arī to, ka, savā ziņā es neesmu redzējis visu, protams, jā. Es sapratu to, ka, kaut vai tu būtu aizbraucis tur to gadu, būtu baigi grūti redzēt visu, vai ne? Jā. Un es gribu kaut ko atstāt ar mērķi nākotnē, lai tev būtu vēl skatīties, kad tu atgriezis kaut kad, arī varbūt, ja būs tāda iespēja. Bet, teiksim tā, savu to lietas, ko es tiešām gribēju, pieredzēju, bet, pietika ar to, un es sapratu, ka kaut kā prasījās arī varbūt tur uz mājām, jo saistībā bija vēl, kad bija saslims ar tiem medikamentiem, ka varbūt kaut kā negāja kārtībā, tad, es sapratu, bāc kaut kā riskēja nedaudz veselību varbūt jūt, kad tā es arī sapratu. Un vēl, protams, vēl kaut kā teiksim, citas vēl tādas lietas uzmetās fonā, un tad visi kišmiši rozīnēm. Bet pieņemsim naudas ziņā bija, kā tu plānoji uzturēšanās? Savu veidu, jā. Cik tu plānoji, teiksim, uz mēnesi? Kāds tev bija tavs burn rate? Man nebija tāds budžets tāds īsti nolakts. Bet tu cik cerēji? Piemēram, tu atbrauc uz to valsti kaut kādiem dažiem tūkstošiem, tu biji tā kā izdomājis, ka šito, kas pietiks uz gadu, vai arī tomēr... Es sapratu kā to, ka vai kā meklēju vēl tabās opcijas, kur palikt un tā, bet, primāri bija, kad man bija kaut kādas lietas, ka vislabākais tas, ka viņi joprojām vēl ir tāda banknotes valsts. Viņam patīk arī naudas skaidrā. Jā. Un būtībā, kad tu izmainīji to eiro, tu saprati, ka, piemēram, tev iedod tos 10,000 jēnas viņiem, kas viņiem nācos, cik tur bija, laikam, kaut kas viņiem bija 50, varbūt eiro, varbūt kaut ko, es varu kaut ko kļūdīties. Nē, es man kļūdos, varbūt bija vairāk, bija. Pusmīlā ir. Bet būtībā, kad tu saprati, ka tu iztērē to, ka tu gan iztērē tādu kā nedēļas budžetu, jo tu saprati to, ka tās lielās banknotes spējuši tev mazāks, un kaut kā vispārībā ar tiem, tā kā, ja tu neesi kaut kādiem, nezinu, vagju nēdu 450 eiro par gabaliņu vienu, jā. Tad nav nekādas problēmas, bet, ja tu, piemēram, tā dzīvo tā pieticīgāk, arī daudz, kur ej, ar kājām varbūt arī, jā, un ej tādās vietās, kur ir vietējā, tad, tā nav tā baigi, tāda reiz dārgi. Ja tu ej kaut kādu pieredzi, līdzīgi kā pie mums, var teikt, tomēr bija dārgāk nekā pie mums. Man bija tāda situācija, ka es tomēr tur sajūtos, ka es būtu kā no Šveices. Tas bija lēts. Jā. Tev sajūt kā no Šveices. Nevis, ka tu esi Šveicē, bet ka tu esi no Šveices. Tā ir būtiska atšķirība. Un iedomājies cilvēks, kurš ir no Šveices un tur atrodās. Jā. Jā. Es domāju, ka viņam nekas tāds traks, tad tur noteikti nebūtu, bet, Bet kopsumā, tādā ziņā jau baigi pozitīva atsauce, ka 3 mēnešiem pietiek. Mums vēl ir bezvīzu režīms uz 3 mēnešiem no Latvijas. Mēs varam vienkārši ņemt un tur aizbraukt. Jā. Vienīgais strādāt neko nedrīkstēs. Tas vienīgais. Nevar, bet dažreiz tu vari parunāt ar tiem couchsurfing, kas tur ir workaway. Tur ar viņiem var dažreiz padiskutēt. Tas jau ir neoficiāli, tāds neskaidrs, neoficiāls brīvprātīgais darbs kaut kas. Kaut vai, ka tu nedēļu pastrādā tajā pašā templī. Vienkārši iemēģini. Jā, būtībā, un iepazīst vietējos kaut kādus. Bet tā ir tāda ļoti fantastiska iespēja, kā sāk maz drusku pieskarties tai kaut kādai iekšējai, pat jau virtuvei, kas notiek, aizkadrā. Varbūt ieraudzīt templi kaut kādas slēgtās vietiņas, kuras cilvēki nevar ieraudzīt. Kā Japānas sabiedrība kā tādu. Jo tie iepazīst tuvāk vietējos, tie iepazīst ar tuvāku valsti. Tā, es atceros, man liekas, no Hačī bija vēl viens tāds labs jautājums. Ja tu brauktu vēlreiz, ko tu darītu savādāk?
Jā, tas tad arī tāds laikam beidzamais tāds jautājums, ja tā būtu, jā, tad, es nepirktu suvenīrus sākumā noteikti, jā. Pēc tam, lai nav Jānis līdzi. Sākumā vajag noskatīt suvenīrus. Tieši tā, un atzīmē vietas, kur tos suvenīrus redzēja, jā. Ja tu, protams, atgriezīsies tā ienīgi atpakaļ. Var ieplānot to vienmēr. Jā. Vai tu vari noīrēt, nezinu, kaut kādu konteineru, vienkārši tu pa pastu visu sūtīt uz tā konteineru. Savu veidu tas vispār sākās. Tur vairs nav budžeta brauciens, vairs nebūs, ja tur konteineru. Noteikti bija tā, ka varbūt ka tagad darīt savādāk, vai Skaipieši bija minējis, ka man patīk dažreiz brīvā forma, kad zinu, ka tu es atbraucu, pirmo nedēļu vai pirmo 2 nedēļas izplāno, ko tu darīsi, un pēc tam ir brīvā vaļa. Varbūt dažreiz šajā gadījumā, kāds bija tieši minējis, Japāna ir hardcore režīms, tad īsumā tā ir viena no tādām valstīm, kur ir varbūt labāk, ja tu nedaudz ieplāno bikītiņu jau kaut kāds mēnešus priekš, tas tiešām ir pateicīgākais. Tīri no tāda viedokļa, ka tu zini, ko darīt, vai arī tev iesaki to, ka vajag, nezinu, ko dzīves vietas atrast. To, ko darīs, jo bieži vien, piemēram, viena no pieprasītākajām darbvietām, kur tu varēji tur būt, bija ziemā. Kad es tieši biju ziemā bijuši tie kurorti slēpošanas. Ja tu gribēji, piemēram, strādāt, nezinu, kādā viesnīcā, kaut istabeni, vīriešu vai sieviešu dzimtē, jā. Istabeni. Tad bija tāda lieta, kad viņi visi tie kurorti bija pilnībā nobukoti. Viņi daudz cilvēku vienmēr devās tieši turien, jo viņiem patika slēpot, viņi varēja mācīt slēpot, viņiem par to vēl maksāja. Ja? Un tie bija nobukoti jau vairākus mēnešus pirms tam. Un tā ir tā lieta, ka cilvēki tiešām domā pāris mēnešus pirms. Bet ir darba vietas, kur viņi, protams, nepatiek, ja tu, piemēram, raksti viņiem kaut kādus 5 mēnešus pirms tam pasaka, es labprāt gribēšu strādāt šeit tieši 3 dienas. Jā, tas var viņiem nederēs, tu vari pateikt, tu varēsi pastrādāt mēnesi tev vietā. Jā, tad ideāli, super. Tad viņam prieku var paņemt ilgāku laiku. Un beidzamais, viens no tādām lietām ir ar to pašu vīzu noteikti, ka tev ir tā vīza iegūta. Rakstīt vēl vairāk kaut kādiem papildus cilvēkiem. Jo, man bija tā, ka es rakstīju noteikti, bet es sapratu, es kaut ko gribēju izbaudīt Japānu un visu ieraudzīt. Man tā rakstīšana bija varbūt tāda, nebija tik naska, cik es viņu gribēju. Bet, kā tu rakstīji angliski viņiem vispār? Vai... Jā, latviski es nerakstīju. Japāniski ar būtu grūti. Tāpēc man tāds radās tādi... saprotu, tagad tu jau vairāk to vīzu dabūt nevar, bet ja mēs iedomājamies to scenāriju, ja tu vēlreiz brauktu, tu vispār ņemtu to darba vīzu, vai tu tomēr aizbrauktu tāpat un nečakarētos? Zini, te šeit tāda lieta, ja tu man šito piedāvātu, es tieši tādu vīzu piedāvātu, kad es devos uz Jaunzēlandi, bet kas nedotos uz Jaunzēlandi, bet kas dotos uz Japānu, tad varbūt es izskatīju. Kāda bija Jaunzēlandes vīza? Jaunzēlandes vīza, viņa bija viegli dabūt. Viņa bija vienkārši, viņa februārī vienā dienā atverās, un tajā pašā vienā dienā, tiklīdz vienā noteiktā laika atverās, tu uzreiz piesakies. To vīzu dabūni, tieši tajā pašā dienā. Bet lieta tāda, viņiem ir noteikts termiņš, tikai 100 vīzas, un tā vīza parasti pazūd kaut ko pāris stundu laikā. Līdz pusdienu laikam viņas vairāk nav. Nē, tur ir tā, ka viņi atverās 12 naktī tieši, jā. Un viņa kaut kādus 2-3 vairs nav. 2-3 vairs nav. Jā. Lai tas, ja reāli, ja 2-3 vairs nav, tas nozīmē, ka tu reāli viņu var noķert. Lietuvā, piemēram, nav 10 minūšu laikā vairs. Lietuvā tur ir sarežģītāk. Tad jācer, ka mums pie Latvijā ceļot neviens negrib, ka tur... Mums it kā ir vieglāk to vīzu dabūt. Tā kā Jaunzēlandē man tur vairāk ir patika, tas saistībā ar to, ka tur bija vieglāk. Viņiem tā ir tā, teiksim, valsts, kur tev bija pakārtots viegli nokārtot. Jo Jaunzēlandē viņiem birokrātija kaut kāda bija, bet viņiem visu birokrātija bija baigi atvieglota. Plus jau viņi ir angliski runā. Angliski. Valodas barjeras nav tādas. Jā, tur bišķi, jā. Izņemot. Ja mēs pirms salīdzinām to pašu Ķīnu, tā izem Japānu. Kurš ir vieglāks no viņiem? Boss. Zinu, man pat dažreiz gribētu teikt par Ķīnu. Šitā. Jā, Bet vienīgais tev vajadzēja baigos papīrus taisīt kādā citā zemē? Ķīnā, tur viņiem ir tā vīza, kas tur jānosūta pasts, tev to vīzu var dabūt un var nedabūt arī, jā. Bet kaut kā Ķīnā viņi pret ārzemniekiem varbūt izturējās nedaudz tā atvērtāk, tā nav Pekina, tā nav Šanhai, tur visam citādāk, bet bija tie Ķīnas vidienē.
tad uzreiz, zini, tā kā, un, protams, pirms 11 gadiem varbūt jau nebija tik daudz redzēti ārzemnieki. Tie īpaši tajā vietā, kur es biju, viņiem nebija daudz ārzemnieki, es biju diezgan eksotika tur. Un tad uzreiz saprast, ka zini, viņi ir interesēti ar tevi runāt arī, viņi ir interesēti piedāvāt dažādas lietiņas, un tas bija tas, kas tev tā kā izmainīja ar to visu, to lietu nedaudz, un tas bija tā interesanti. Bet jāsaka, pagaidām, ka varbūt Ķīnā ir iespējamāk dabūt tāds papīrs nokārtot, jo Ķīna tomēr ir arī, man jāsaka pat, kad, ja salīdzina, kurā vietā vairāk runāja angliski, man Ķīnā man bija dažreiz pa vieglāk. Turē kā. Interesanti. Negaidu. Tā ir īpaši. Nu, viņiem ir... Ja godīgi, es laikam gaidītu to, ka abos divos baigi tā sarežģīt būs tā angļu valoda. Nu, jā, bet vienīgais Ķīna, es pieļauju, ka iespējams arī tur varētu būt kā ar krievu valodu. Iespējams, tur ir vienkāršāk komunicēt. Iespējams, varbūt, I don't know. Es nezinu, no kura gala tu tur nevar būt, ja tu pie kaut kādā teritorijā, kas ir pie tās Krievijas, kaut bet tu esi centrālajās pilsētās, kādēļ tur izlīst krievu valodu ķīniešiem. Jā, angļu valoda jau vienīgais, ko viņi ņem, ka viņi tā internacionāli. Plus arī, protams, ja tu kādā Hongkongā parādies, tad tā ir kolonija, viņi tur runā, ja Britu kolonija, tur arī viņiem angļu valoda pēkšņi parādās. Un tā. Ja man liekas, tā pašā tā aizemē gan jau arī ar angļu valodu, iespējams, varētu būt viņiem visu diezgan raiti. Tur ir daudz turistu. Turisti tad jau, protams. Es arī neatceros, kā viņiem vispār aizemiešiem vēsturi. Viņi bijuši kaut kā arī kolonija kaut kurā brīdī. Es nezinu, nav jausmas. Bet jautājums ir, ja viņi bija kolonija, kam viņi bija kolonija? Man liekas, ka Britiem, kad tik ne tiem pašiem. Es negribu. Es neesmu tāds vēsturnieks. Šito, bet to taisam. Tā kā, bet nē, tur var, bet jebkurā gan tur turismus ir gan arī tāds attīstīts, tur ļoti daudz baltie, bagātie Briti brauc iespējams. Tie nabagie nebrauc, tie bagātie. Nu, piemēram, Indonēzija, Indonēzija, piemēram, saistīta ar Nīderlandi. Tas ir viena, ko var zināt. Bet tev tajā, tu saki, ka tu labāk gribētu to Jaunzēlandes vīzu. Tur bija kaut kāda, pieņemsim, pa darbu, tur varēja vairāk strādāt, vai tur bija tādi paši ierobežojumi? Ierobežojumi var būt tādi paši, bet lieta bija tāda, ka tu varēji atrast darbu vieglāk. Tur viņi reāli bija uztaisījuši pat tādas mājaslapas, kur viņi reāli lika darbus tieši šādas vīzas cilvēkiem. Un Japānā nebija tik labi visi, tur vajadzēja meklēt. Tur vajadzēja atsevišķi meklēt. Viņi tādi pretīm nākošāk šitām te visai padarīšanai. Viņi bija viena no pirmajiem, piemēram, Latvijā, kas šo vīzu tieši uztaisīja to agreementu. Varbūt, Japāna to vīzu, viņa tādu valdību izdomāja, mēs uztaisam to vīzu, tikai ne ar visiem, kā saka, uzņēmumiem ir vienojušies baigi, tad tur arī, kā saka, valdība izdomāja, bet uzņēmēja tāda, mums it kā jau baigi nevajag izpēt tos ārzemniekus īstenībā, mēs varam bez viņiem iztikt. Arī jāskatās, kāds tur industrijas vispār tos cilvēkus nodarbina, kas notiek, jo tur ir viss, kas kaut kādi ir, nezinu, sociālie projekti, darbi ir, kur tur varbūt ar viņiem baigi, ir tādiem īstermiņa cilvēciņiem, kas tur parādas un pazūd, citur kaut kur mazāk, nezinu, bet noteikti, es pieņemu, ka vispār visur pasaulē tas būtu katrā vietā bišķi savādāk. Noteikti. Japāna ir tāda sarežģīta. Tas ir tāds kaut kur tur, viņi atrodas, tikai neviens īsti nesaprot. Kas tas tāds ir? Teiksim tā, Visi zina, bet protams, ir kaut kādi valodas pamati, gan lasīšanā, gan runāšanā, tad, protams, uzreiz tā visa situācija tiek atvieglota. Bet, ja tomēr vispār nav pilnīgi nekādas nulles, tad tas būs nevis hardcore, tas būs legendary jau, Bet, ja kā saka, mēs pieminam un atceramies viņu. Bet, ja kaut kādi pamati, tad izciparoties var. Tādēļ, uz tādiem beidzamiem vārdiem var pateikt to, ka nekad nedrīkst. Baidīties, tā teiksim, obligāti nevajag. Vienmēr var, tā teiksim, kaut kā tikt uz priekšu. Un tīpaši viena no tēmām, kas mums tieši nesen pacēlās ar fórumā, kad zini par to, kad riskēt un kaut kur doties un kaut ko izmēģināt. Vienmēr jāizmēģina, jo būtībā nekad nezinu, kas notiks rīt, kāda būs rītdiena, un vai tev, piemēram, ceļojums kaut kādā veidā vai tu varēsi vai nē, jo tomēr tas, ko man draugs vienreiz pateica to, kad es viņu uzaicināju uz Jaunzēlandu, viņš man atbildēja, vēlāk citreiz, nākotnē. Bet, Jā, tas vēlāk grūti. Var arī nekad nepienākt. Mierīgi.
Jo, ja tev šajā brīdī tevi nekas tā baigi neatur un neapgrūtina, ja tu tā loģiski padomā, nākotnē vai nu viss paliks tāpat kā tagad, vai tikai sliktāk paliks. Tā kā, kur nu jau vēl labāk, ja tu tā kā esi visai brīvs, vesels, tev ir kaut kāda naudiņa, kāpēc nemočīt? Nu jā, ja tev nav, nezinu, tur 10 kaķi. 10 kaķi, sieva, bērni, jā, nezinu, vēl kas tur, hipotēkas. Nekas netur tā 100%, nu tad tiešām ir jāizmanto īpaši, man liekas, kā Japānu. Ka tev esi brīvs, tev ir sajūta, nu tā kā var pagaidīt, tur saliksies vēl kaut kas labāk, tagad nav īsti ērti, jo es nezinu, es nopirku jaunu kaktusu, kā es viņu vienu pašu atstāšu mājās. Kaut kādi šitie, ne? Tas ir tāds, jā, bet man liekas tiešām Japāna, tas ir tāds, nu labi, neskaitot animešņiku kaut kādu meka, tā ir tāda, daudziem varbūt pat nesasniedzam, tur sapņos, nezinu, tur rādās. Man liekas, viņi to, bet, kad paklausies, Rihard, nav jau nemaz tik dārgi, tas jau nav nekas tik nesasniedzams. Es vienkārši, es pieļauju, tas varbūt tieši kaut kādu daļu cilvēku attur tieši tas, kad mēs visur esam, distance viens, otrs tomēr šī valodas. Tā kā barjera, jo tu tāds, nu labi, tu visu vari angliski izmantot, un tu vienkārši, reāli tu sāc lasīt, ja kaut kāds tos gidu un vēl ko, un tu tur gan rīzai visu redzēsi, ka nav English, ķipa, un tu tāds, ups, un tipa, kā man darīt, ķipa, bet tepat laikā, kā tu minēji, Daniel, kur acis rāda, ja tu esi, nu, tā kā standarta turisti, vai ko paēst, tikt galā kaut kur, pagulēt un tik galā ar transportu. Un tas viss ir pa lielam plus mīnus ir atrodams jau mūsdienās. Kaut kur internetā ēdienu tu var atnākt iebakstīt ar pirkstu, vai ja ir kaut kādas smukas šīs vaska figūriņas. Un viena svarīga lieta, tomēr, zinu, ko es ir bijis minējis, kas rakstīja to topiku, bija tas, kad, tur, teiksim tā, podi tur vienreizēji. Poļi kā vienmēr. Nē, tas, kad, zini, tur viņi apsēdies, tur viņi tev silti ir apmēram, jā, tad tev sāk spēlēt mūziku, vēl fonā, vēl kaut kā tam līdzīgi. Tas jau ir tā, teiksim, karaļcienīgs, tā teiksim, zēdeklis. Tāpēc, jā, šeit tas varbūt tiešām tas vairāk, tas, laikam, pirmais liekas. Noskatīties mājās šito te. Tu zini, ka tu vari podiem šito te vākus nopirkt. Arī tur apsildīti dažādām tur mazgāšanas funkcijām, gaismiņām, tie, kas tur paši atverās arī, ka tu tā kā vari. Es nezinu, vai viņi dēra mūsu stilam poda, bet esmu redzējis, ka toči kaut kas pārdodās. Gan jau opcijas ir. Noteikti ir. Jā, tikai vienīgi elektrība, man liekas, pie poda būs jāvēl, kas ir tā, nav plānots. Kā galvenais pareizi pievilkt to elektrību, būs ļoti dērti pēc tam. Sitīs pa pakaļ. Zin kā tur būs. Tā kā es domāju, šīs burvīgās notas. Pēdējais jautājums, Rihard, vai kā tev šķiet, vai formam vajadzētu Japānas braucienu? Nekad nenāk slikti jau. Tā, es domāju, šis ir tāda atbilde, kas krājam naudu. Nākamgad organizējamies uz Japānu. Tas būtu pa 300 eiro atliec katru mēnesi. Labi ideja, protams. Bet es īstenībā tomēr gribētu ieteikt, jums jau bija tāds izmēģinājuma brauciens, jā, 4-5 kaut kādai. Kur? Mēs uz Maltu aizbraucām. Daži pazīstami fórumieši. Maz drusku. Bet noteikti nākotnē varētu izskatīt opciju, zinu, kad mēs iepriekš minējām. Tagad mums ir tas Latvijas brauciens reģionu, jā, kāds minēja, varbūt jau fandoms ārpus robežām, ka jau mēs aizbraucam varbūt ne tik tālām valstīm, bet kaut vai Poliju, Lietuvu, Igauniju varbūt. Lietuvu, Igauniju. Līdmašīnā iekāpt. Nevajag jau. Jo šeit ir, teiksim, tiešām tas varbūt, piemēram, kā Maltas var braukt tur uz nedēļu, arī kā nedēļu, tur arī tev jau tur kaut kāda, nezinu, tur kaķis, sieva, bērni, vēl kaut kas, tāds arī jau kļūst jau grūtāk manevrējams jau posms. Ja tev nedēļa jau grūta, tad tev baigās tur atbildības un saistības. Kaķis jau var ielgst tajā tev viesnīcā. Patvērsmē viesnīcā. Pārāk dārgi būs pasākums. Paņem kaut kādu vietēju. Paņem vietēju. Koferī. Mjā. Kas jums tur ir rāda? Kas čībiņš? Paņem kādu vietēju kaimiņu, samaksā 10 eiro, lai pabaro.
krājam naudu Japānai, braucam uz Japānu. Tieši tā. Paldies visi. Paldies Rihardam. Paldies Dimitrij, Daniel. Paldies visiem un paldies tā visiem. Čau. Konnichiwa! Līdz kādai citai reizei.